Rīgas biznesa skolai par palīdzību šī pasākuma organizēšanā, Darbdevēju konfederācijai, Tirdzniecības rūpniecības kamerai un asociācijas vārdā man ir tas gods atklāt šo pasākumu. Cerams, ka vienu no daudziem, jo situācija, kurā Latvija šobrīd ir nonākusi, nav tāda vienkārša un nav parasta. Un mēs strādājam ļoti intensīvi gan asociācijā, gan kopā ar valdību, ar galvenajiem sadarbības partneriem, lai gūtu iespējami ātrāku un pareizāku mācību no šiem notikumiem, kas Latvijas finanšu sistēmā pēdējā laikā ir bijuši ļoti intensīvi. Un pēc iespējas ātrāk pārliecinātos par to, lai ietekme uz tautsaimniecību, ietekme uz uzņēmējdarbību no šiem notikumiem ir minimāla. Un šīs pirmās nedēļas un pirmie mēneši, protams, ir tas laiks, kad tiek konstatēta situācija. Un nevienmēr visi lēmumi un darbības ir ļoti skaidri saprotamas. Un es domāju, ka viena no galvenajām šodienas tēmām ir par to, kā mainīsies, ja mainīsies banku sadarbība ar klientiem, kā bankas uztvers šīs jaunās regulācijas, kas tad ir tā slavenā čaula, kas ir noteikti pretendē uz 2018. Gada Latvijas vārdu. Un mums visiem tās lietas kopā ir jāsaprot, jāaptver un jāizdara pareizie secinājumi un pareizie lēmumi. Asociācija jau vairāk kā pusotru gadu ļoti intensīvi strādā pie tā, lai Latvija saprastu savu vietu, lomu un laiku globālajā tā saucamajā de-risking politikā. Mēs zinājām jau pietiekoši sen, ka pasaulē šī tendence, intensīvā cīņa ar nelegāli iegūtiem līdzekļiem, ar naudas atmazgāšanu, ar izvairīšanos no nodokļu maksāšanas, kļūst tikai stiprāk un intensīvāk, un savā veidā mēs redzējām, ka šie notikumi ir neizbēgami. To, cik ātri, kurš tirgus spēlētājs iekšēji nolēma uz šiem notikumiem reaģēt un pielāgot savu darbību, mēs nevaram kontrolēt kā asociācija. Un dažreiz notiek negadījumi. Un mēs redzam, ka acīm redzami daži tirgus spēlētāji ne tikai Latvijā, bet arī Baltijā šajos jautājumos ir bijuši neprofesionāli un nav saulaicīgi sagatavojuši savus uzņēmumus šai globālajai politikai. Un tas ir tas, ar ko mēs šobrīd cīnāmies, ka tas de-risking vilciens varbūt brauc jau pietiekoši ātri, un Latvija un Latvijas finanšu sistēma, kā tāds pasažieris ar lieliem čemodāniem, skrien pa peronu un mēģina ielikt tajā vilcienā iekšā, lai viņi pilnībā nenokavētu. Un tā ir mūsu kopēja atbildība, tādēļ mēs it īpaši tās bankas, kurām ir lielākā klienta apkalpošanas daļa Latvijā, velta daudz vairāk laika šai savai sabiedriskai lomai asociācijā. Mēs strādājam arī darba grupā ar premjeru, lai šī komunikācija par šiem visiem notikumiem pēc iespējas ātrāk stabilizētos un lai mēs varētu pasaulē pastāstīt to mūsu stāstu, jo tas stāsts patiesībā jau šobrīd ir redzams, ka ir labs, un Latvija, kā jau visās iepriekšējās krīzēs, kā maza un ātra valsts, var ļoti ātri izdarīt pareizos secinājumus un ļoti ātri izdarīt nepieciešamās izmaiņas, bet ir nepieciešams kaut kāds laiks, kamēr tas viss sāk darboties. Tā ir tā situācija, kurā mēs esam šodien, un kā jau es teicu, šis seminārs vai rīta saruna ir viens no daudziem notikumiem, ko asociācija organizēs tuvākajos mēnešos, lai sadarbības partneri, uzņēmēji, sabiedrība ātrāk saprastu, kas notiek, kādas izmaiņas ir gaidāmas un kā mēs uz to reaģēsim. Jau iepriekš varu pateikt, ka tā viena un galvenā lieta un galvenā ziņa ir, ka visdrīzāk uzņēmēji, kas strādā Latvijas Republikā ar Latvijas Republikas juridiskajām personām, Latvijas privātpersonas, cilvēkam šeit ir reāls biznes, reāli saimnieciskā darbība, no šī visa ietekmēsies ļoti maz vai nemaz. Ja? Un tā ir tā galvenā ziņa. Tas tie segmenti, kuriem ir gaidāmas kaut kādas pārmaiņas, viņi nav
dominējoša, nav milzīga, bet tik un tā mums visas šīs lietas ir ļoti svarīgas, jo bankai ir atbildība par katru klientu. Katrs klients, katra klienta risks ir arī bankas risks. Un šī ir tā viena lielā disproporcija, kas vienmēr liksies kaitinoša, jo tas, ar ko riskē uzņēmējs, ja nu gadienā viņa atbilstības dokumenti vai kaut kāda saimnieciskā darbība īsti neatbilst kaut kādai pieņemtajai praksei, tad viņam var nākties slēgt kontu. Aizslēgs vienu kontu, droši vien kaut ko pamainīs, atvērs kontu citur. Tas, kas draud bankai, ir milzīgi sodi, miljonos eiro, krimināli sodi bankas menedžmentam, un tā riska disproporcija starp klientu un banku ir milzīga. Ja? Un tas ir iemesls, kādēļ par šie jautājumiem ir jārunā un jāizglīto vēl un vēl un vēl. Un es ticu, ka šodien mēs spersim vienu nelielu soli šajā darbā, un es labprāt nodotu tad mikrofonu ievadvārdiem Enziņa kungam, lai turpinātu šo tēmu. Paldies! Sveiki, labdien! Man trīs sadaļas manai īsai uzrunai. Pirmā sadaļa paldies Komercbanka asociācijai un vadībai personīgi un arī visiem pieaicinātajiem runātājiem, kas šodien stāstīs runās izglītos, saimniekiem, Grieviņa kungam, Rīgas biznesa skolē par viesmīlību šajās telpās un visiem jums par laiku, kā atradāt būt šeit. Otra sadaļa, ko mēs zinām pilnīgi noteikti to, ka situācija mainās un tas, ko mēs apzināmies pilnīgi noteikti, ka tas, ar ko līdz šim ļoti lielā mērā nodarbojās bankas, daļa no šīm tēmām nu, kļūst arvien aktuālāk un aktuālāk arī tā saucamajam reālajam sektoram. Un to mēs redzam no saviem biedriem, un tas nozīmē, ka pilnīgi noteikti būs svarīgi nu, arī reālajam biznesam arvien vairāk un vairāk iedziļināties nu, šajās tēmās, kas ir sankcija jautājumi un tamlīdzīgi, lai spētu saulēcīgi novadīt tos riskus, kādi viņi ir. Un, nu, ja bankas bija faktiski kopš 11. septembra notikumiem tālajiem jau nu, visu laiku mēģinājuši teiksim, strādāt tajā virzienā un kā saka, uzkrājušas kompetenci, tad reālais bizness nu, ikdienā varbūt mazāk ir par šiem jautājumiem domājis, bet nu, šodien ir situācija, ka pie šīm lietām ir jādomā vairāk un vairāk, lai nomazinātu riskus. Jā, tie, kas strādā vietējā tirgu, varbūt tie riski ir mazāki, bet visi tie, kas ir eksportētāji, visi, kas ir saistīti ar starptautisko tirdzniecību, nu, tie riski pietiekami lieli un ļoti svarīgi zināt. Tā kā pilnīgi skaidrs, ka šodien nu, nekas sākās un nebeidzās, teiksim tā, bet pilnīgi noteikti, ka šis ir sākums nu, tam, ka mēs kopā ar asociāciju nu, mēģināsim darīt visu, lai to sektoru, kur tas skar, nu, pēc iespējas vairāk izglītot, kā uz nevajadzīgiem grābakļiem neuzkāpt. Ja? Vēl ko mēs zinām, jā, ka situācija ir, es nevaru atrast tādu atbilstošu necenzējumu vārdu. Es teikšu, ir sasodīta nelāga situācija izveidojusies, un tā trešā sadaļa, ko mēs nezinām, vismaz es nezinu, tad tas, kas nav īsti skaidrs, kāds ir šai te nelāgajai situācijai mērogs. Ja? Nu, Finanšu ministrija šobrīd mums apgalvo, ka mērogs nav pārāk liels un būtiski neietekmēs, dod Dievs, lai tas tā ir. Nu, pārliecība pagaidām par to nav. Kadrā ziņā tas, ko gribētos nu, pieredzēt, ka nu, gada beigās, kad ir gadskārtējā budžeta sagatavošanas laiks, nav tāda situācija, ka atnāk valdība un saka, mīļie kolēģi, mēs neparedzējām, izrādās, tas sitiens bija daudz stiprāks nekā mēs prognozējām, tāpēc mēs celsim augšā nodokļus. Ja? Nu, man negribētos nonākt pie šādas situācijas, tāpēc mūsu aicinājums, vismaz no tirdzniecības rūpniecības kameras puses, ir jau šodien monitorēt situāciju, rēķināt, nu, vai tur gada beigās neizveidojas kaut kādu pārsteigumu, jo tas, ko nu, mēs redzam, tā starptautiskā tirdzniecība, tranzīta joma ir tā, kuras nu, šī situācija var skārt jautājums par mērogu. Ja? Man nav idejas.
Otra lieta, kur īsti nav skaidrs šobrīd, kas ir tās nu, rekomendācijas, kuras nu, nu šīs situācijas teiksim, maksimālai tādai nu, amortizēšanai no tautsaimniecības viedokļa, kas ir tās rekomendācijas, kas jādod valdībai, lai maksimāli maz teiksim, ciestu tautsaimniecību. Un trešā lieta, kas man personīgi nav zināms, bet baņķieriem tur lielāka pieredze, nu, kas ir tie praktiskie padomi, ko var ieteikt nu, esošiem uzņēmiem, kur kaut kādu iemeslu dēļ un šīs situācijas rezultātā nu, ir norēķina konta iespējas nu, tur esošajā bankā samazinās. Ja? Ko ar to visu darīt, kāda ir situācija, tas tad arī mums ir visiem kopā jāatšķetina. Nu, es ceru, ka visi šeit klātesošie, tā skaitā es kļūšu zinošāks par visiem šiem jautājumiem un pa visiem kopā mēs izstūrēsim tā, lai šī situācija ir, nu, teiksim tā, krīze vienmēr ir no vienas puses nu, traki, bet no otras puses tā ir iespēja, kas zina, varbūt šī krīze iedos kaut kādu pozitīvu impulsu, nu, kaut kādai jaunai nākotnē. Paldies un veiksmīgu dienu visiem. Tā, kam es tālāk dodu mikrofonu? Jā, labdien. Šodien man ir tas gods būt Līgas Meņelsonas vietā. Bija arī doma, ka viņa būs šeit, bet esmu pilnvarota paust LDDK viedokli un tiešām apsveikt visus klātesošos ar to, ka esam šeit sanākuši uz skolu. Un tiešām paldies arī namatāviem. Acīm redzot, ir pienācis laiks mums mācīties un šī tiešām ļoti laba vieta, kur to turpināt darīt. Banku sistēma un naudas kustība ekonomikai ir kā asinsrites sistēma organismā. To mēs ļoti saprotam un arī ļoti asi izjūtam šobrīd, ka bankas tiešām spēlē ļoti būtisku lomu un arī veids, kā uzņēmēji ar viņām ir spējīgi un varoši sadarboties ļoti daudz nosaka par mūsu ekonomikas, teiksim, dzīvotspēju. Un šobrīd es saprotu arī no daudziem jautājumiem un daudziem kontekstiem, ka šobrīd faktiski jautājums par to, lai mūsu ekonomikas veselība, šī asinsrites sistēma netiktu apdraudēta. Un tas nozīmē, ka mums arī jāstrādā visiem kopīgi pie tā, lai šajā asinsrites sistēmā nerodas tromu, ja viņi tādi ir radušies, tad arī attiecīgi mums jārūpēs, lai visu organismu sistēmu netiktu pārtraukt tās darbību. Un šajā kontekstā tiešām mums visiem ir sava nozīme, loma, un arī gribētu uzsvērt to, ka pašiem uzņēmējiem, uzņēmumiem un uzņēmumu pārstāvjiem mēs kopīgi esam atbildīgi tieši par to reputāciju, par uzņēmumu un nozares reputācijas riskiem un šo risku pārvaldību. Tad savā ziņā arī atbildība ir mūsu pašu ziņā, kādā veidā mēs šos reputācijas riskus risinam. Tiešām paldies Komercbanka asociācijai mūsu biedram par to, ka kopā ar bankām un uzņēmumiem mēs varam aktuālos jautājumus šodien pārunāt. Ir daudz neskaidrie jautājumi un arī tirdzniecības rūpniecības kamarai, ka mēs varam kopā šo semināru, mācību semināru šeit biznesa skolā arī organizēt. Un domāju, ka šodienas sekmes viens no vērtējumiem noteikti būtu tāds, ja mēs kopīgi rastu atbildes uz pieciem jautājumiem. Un pirmkārt, tas būtu jautājums par to, kas būtiski ir mainījies Latvijas finanšu sistēmā kopumā šodien, vakar vai vēl senāk, un kādas izmaiņas sagaidāmas būs rīt, parīt. Otrkārt, vai un kādi jauni draudi un riski ir radušies bankām un uzņēmumiem, ja mums tas visiem būtu skaidrs. Ļoti konkrēti, no šī semināra un citām aktivitātēm arī būtu labi. Treškārt, kā saulēcīgi nodrošināt risku apzināšanu un vadību? Ko mēs varam kopīgi darīt, lai šos riskus vadītu un arī viņus apzinātos pilnā mērā? Ceturtkārt, kādi ir galvenie šķēršļi Latvijas uzņēmumiem, kas var liekt uzsākt sadarbību ar bankām Latvijā, ne tikai Latvijā, bet arī citās valstīs, citvietu pasaulē? Un piekārt, kā sekmīgi pielāgot uzņēmumu darbību attiecībā uz sadarbības partneriem, klientiem, iespējams pat sadarbības partneriem, kā to praktiski izdarīt un kā izpētīt īstenotos darījumus tā, lai netiktu apdraudēt pašu uzņēmumu darbība
noteikti risti iestāšanās gadījumā. Šie ir ļoti konkrēti jautājumi, bet jautājums, vai mēs tiešām varam ar sniegt ļoti konkrētas atbildes, rekomendācijas, un Enziņkungs arī minēja savā uzrunā, ka tiešām daudz neskaidrības. Tad būsim ļoti pateicīgi, kopīgi strādājot, arī ja bankas mums var palīdzēt arī uzņēmumiem kopumā saprast, kas ir tas, ko mēs varam kopā darīt. Un tomēr vēlēšos ar akcentēt to, ka ņemot vērā notikums un diskusijas par situāciju finanšu sektorā, tieši Latvijas Komercbanka asociācija ir paudis nulles tolerants pret likuma pārkāpumiem un pretiesisku darbību. Un Komercbanka asociācija arī rosina stiprināt aktīvu sadarbību starp valsts iestādēm un tiesību sargājošām iestādēm. Tātad šīs konkrētās situācijas, kas nu ir radusies noteiktā laika periodā pārvaldībai, Un vienlaikus arī Komercbanka asociācija paši rīkojušies, lai ieviestu pašregulācijas prasības tieši nozarē. Tātad ne visu mums būtu jājautā valdībai un teiksim, kontrolējušām institūcijām arī mūsu ziņā ir daudz ko darīt šajā sakarā. Un gribu akcentēt to, ka LDDK, Latvijas darbdēju konfederācija, ar atbalsta, ir paudis atbalstu tieši Latvijas Komercbanka asociācija šajā rīcībā un šajā pozīcijā. Bet vienlaikus, saprotot ar mūsu atbildību, mēs saprotam, ka mēs nedzīvojam, teiksim, tādā vakumā, ir noteikts tiesiskais ietvars, kurā mēs varam strādāt, ir katram sava atbildība, bet mēs arī no LDDK puses esam aicinājuši valsts un tiesības sargājošās iestādes pirmkārt, nodrošināt risku vadību un stiprināt tieši Latvijas Banku uzraudzības un tiesību sargājušās institūcijas. Otrām kārtām arī nodrošināt efektīvu komunikāciju starp visām iesaistītajām pusēm, kas varbūt arī ir bijusi varbūt netik sekmīga. Un arī nodrošināt sadarbību ar Eiropas Savienības iestādēm Latvijas Banku uzraudzības un risku vadības jautājumos. Novēlu no Latvijas darbdēju konfederācijas puses šajā seminārā izpratni, par kopīgiem riskiem un sadarbību šo risku novēršanā gan šīs dienas semināri ietvaros, gan arī ikdienā turpmāk. Un gribētu noslēgt ar mums visiem zinām Rāņa slaveniem vārdiem pastāvies, kas pārvērtīsies. Risku kultūra mainās un mums jāmainās līdzi. Un acīm redzot arī skola ir tā vieta, kur mēs varam mācoties arī mainīties. Paldies! Tad liels paldies par ievadvārdiem. Turpinot mūsu darba semināru, esam priecīgi un pateicīgi Ārlietu ministrija. Mums arī piekrīt pievienoties un aicinātu Jurišu Talmēstaru kungu sniegt pārskatu par starptautisko situāciju un tās ietekmi šobrīd uz Latvijas uzņēmējdarbību. Liels paldies arī labrīt visiem klātesošajiem un paldies organizatoriem par iespēju arī informēt uzņēmējus. Protams, Ārlietu ministrija vienmēr ir bijusi atvērta un gatava dalīties ar visiem interesantiem informācijā, kas tiešām ir vitāli svarīga mūsdienās. Tieši tāpēc arī es savā salīdzinoši īsajā 15 minūšu stāstījumā tad pastāstīšu, kas ir tie aktuālie starptautiskie notikumi, kas jau ietekmē un arvien vairāk ietekmēs uzņēmējus gan šeit Latvijā, īpaši tos, kas tiešām ir iesaistīti eksporta darījumos, kas iesaistīti arī tranzītā un tā kā, kuri vairāk darbojās uz āru. Un tas, kas ir varbūt ir skaidrs, kad šis nav stāsts tikai, kad Latvija ir nokļuvusi kādā īpašā situācijā, ka tagad mums ir šīs amerikāņu sankcijas, kas bija vērstas pret vienu banku. Tiešām tā situācija patreiz ir ļoti sarežģīta. Jūs arī varbūt ieslēdzat televizoru, īpaši arī CNN un citus kanālus, tad redzat, tiešām šie notikumi ir ļoti satraucoši. Un tas skar ne tikai to, kas attiecās uz finanšu sektoru, banku situāciju, bet tiešām tas, kas attiecās uz starptautisko tirdzniecību, iespējamiem tirdzniecības kariem, tas, kas attiecās uz investīciju skrīnēšanām, investīciju plūsmām, tad varbūt pirms es vairāk pievēršos šim centrālajai tēmai, kas attiecās uz situāciju finanšu sektorā un dažādu veidu sankciju.
izmaiņām, tad tiešām ir jāņem vērā, ka šis laiks, kā jau arī iepriekšējā runātāja teica, ir ļoti satraucošs, ļoti, ļoti dinamiski satraucošs, tāpēc, ka situācija burtiski tiešām mainās ļoti, ļoti strauji. Un ja mēs varbūt vakar runājam par vienām sankcijām, tad iespējams rītdien jau būs atkal kādas citas jaunas arī amerikāņu sankcijas. Tā kā šis protams, prasa visiem ļoti, ļoti mobilizēties un aktīvi strādāt, lai tiešām saprastu, kas ir tās nepieciešamās arī lietas, kas mums ir jādara, lai būtu maksimāli gatavi šai situācijai un teiksim, mazāk ciestu tiešām šis godīgais biznes. Jo, manuprāt, tiešām šie mērķi kas ir izvirzīti cīņa ar naudas apmazgāšanu, ar noziedzīgu līdzekļu, finansēšana, tās, protams, ir ļoti cēlas un svarīgas lietas, bet es domāju, satraucošais tas ir tiešām tiem godīgiem uzņēmumiem, tie, kas nav iesaistīti nekādās schēmās, kā tas varētu ietekmēt viņu darbību. Bet varbūt tiešām tas, ko ir vērts arī akcentēt, kad attiecībā uz tirzniecību, joprojām pirmais maijs vēl nav pienācis, līdz ar to mēs arī nezinām, vai arī, piemēram, amerikāņi noteikti paaugstinātā ievedmuitas tarifī tērauda un alumīnijai, joprojām Eiropas Savienība turpinās saņemt šo izņēmumu, ka mēs zinām, amerikāņi pārsvarā viņu politika balstās, un tas attiecās arī gan uz sankcijām finanšu sektorā, gan arī attiecībā uz tirzniecības jautājumiem un citās jomās. Viņu politika ir pietiekoši skaidra, viņi redz apdraudējumu savu nacionālajai drošībai, savām ekonomiskajām interesēm. Vienalga, vai tas būtu saistībā ar situāciju, kas ir politiku vērš Krievija agresīvā rīcība, vai tā ir attiecīgi Irānas politika, vai tas skar, piemēram, Ziemeļkorejas kodola bruņošanos. Tā kā viņu politika, protams, ir ļoti, ļoti skaidra un izlēmīga, un tas, ko viņi, kā jūs varbūt arī esat pamanījuši, viņi bieži vien iet ļoti izlēmīgi dažādām sankcijām, un tad attiecīgi partneri, vai tie NATO partneri, vai citas valsts attiecīgi tad ved sarunas par dažādu veidu izņēmumiem. Un tas, kas arī notiek pat reiz, piemēram, tirzniecības jomā, kā reiz arī Eiropas Savienība ved šīs sarunas par to, lai šīs amerikāņu sankcijas, kas izpaustos kā šī paaugstinātā ieved muita, tad netikt attiecināts uz Eiropas eksportētājiem, jo visu pirms šie pasākumi mērķi ir vērsti kā pret tiem, kas rada apdraudējumu ASV drošībai. Un manuprāt, ir pietiekoši skaidrs, ka Eiropas uzņēmēji tērauda alumīna industrija nerada apdraudējumu. Tā tiešām problēma ir vairāk ar šī pār lielās overcapacity, kas nāk no Ķīnas, bet jebkurā gadījumā zem sitieni nonāk uz visa pasauli. Un tad attiecīgi jau tiek negocēti šie izņēmumi. Un tas, kas, protams, ir varbūt visneizdevīgākais visiem partneriem, ir tas, kad amerikāņi prasa maksu pret to, lai valsts nonāk šajā izņēmuma sarakstā, attiecīgi viņai par to ir jāsamaksā. Meksika, Kanāda maksā ar īpašiem nosacījumiem, kas viņiem jādod ir naftas, tas Ziemeļamerikas brīvās tirdzniecības līguma sarunu kontekstā, kurš arī izšķiro šajā fāzē, attiecīgi citām valstīm jāmaksā ar kādu citu cenu. No Eiropas tiek prasīts arī, varbūt esat pamanījuši, amerikāņi ļoti daudz par to arī Trumps izteicies neapmierināts ir ar ievedmuitu automašīnām. Tā kā tās cena, ko amerikāņi prasa attiecībā varbūt uz šo tērauda un alumīnija sektoru, ir daudz, daudz, daudz plašāk. Tā kā šis ir viens, varbūt tas būtiskais aspekts, ko ņemt vērā, kad Amerikas politika patreiz ir ļoti, ļoti izņēmīga un viņi ir daudz vektoru virzienā. Tas iet gan šie jautājumi ir, un es saku, pamatā tas skar tiešām šī America First implementācijas virzienā, ņemot vērā tos apdraudējumus, kas nāk no Ziemeļkorejas, no Krievijas, no Irānas situācijas Sīrijā. Visi šie gadījumi ir skaidrs, ka ļoti, ļoti izlēmīgā rīcība, kas ietekmē tiešām ļoti daudz arī biznesu. Tas ir gan šie tirzniecības jautājumi, tas ir arī attiecīgi investīciju plūsmas un arī sankcijas. Vēl viens elements, ko es gribēju īsti pavisam pieminēt arī par investīciju screening, arī šī tēma var potenciāli ietekmēt ļoti daudz arī dažādas projekts Latvijā, proti to, par ko vairāk varbūt arī runā patreiz Eiropas Savienībā, par to, ka tiešām veidot šo vienoto Eiropas Savienības tādu screening modeli, proti, ko tas nozīmē. Tas nozīmē to, ka tiek rūpīgi vērtētas tās investīcijas, kas nāk iekšā nozīmīgajos tautsaimniecības sektoros, tās ir enerģētika, transports, telekomunikācijas un pamats tam visam ir tiešām tās bažas, kas saistītas ar
Ķīnas aktīvo investīciju politiku, piemēram, pārpērkot Eiropas vadošos robotikas uzņēmumus IKT, iegūstot kontroli par Grieķijas ostām un tamlīdzīgi. Tā kā šis satraukums par to, kā tas ietekmēs attiecīgi valstu ekonomisko drošību, stabilitāti nākotnē, vai tie nebūs kaut kādi mūžīgie parādu slogi vai tamlīdzīgi. Tā kā šis ir varbūt vēl viens tāds būtisks process, kas tiešām varētu ietekmēt arī daudz dažādas projektus. Protams, tas varbūt netik daudz attiektos uz lielu daļu šīs auditorijas, bet kas var ir būtisks, šis noskaņojums ir šī tā protekcioniskā tendence. Un tas ir tas, ko arī Latvija šajās diskusijās, jā, mums arī pašiem ir tāds investīciju skrīnings, mums ir attiecīgi paredzēti procedūras, kā mēs darām, ekonomikas ministri ir atbildīgā, bet tiešām mēs redzam, lai šīs procedūras būtu nebūtu vērstas protekcionis virzienā, lai tās būtu pietiekoši transparents, viegli saprotamas un neradītu tiešām problēmas tiem uzņēmējiem, tām investīcijām, kas šeit nākt ražotnē eksporta projektu radīšanai, kurām tiešām nav kā es saku, šis nacionālās drošības apdraudējuma elements. Bet pievēršoties varbūt tai centrālajai tēmai, kas ir attiecībā uz dažādu mēru sankcijām, tad atkal šeit ir jāsaka, nu, tas nav Latvijas viens stāsts, tas nav Amerika pret Latviju vai tagad Latvija pret Ameriku. Tiešām tā situācija, cīņa ar noziedzīgu līdzekļu finansēšanas ierobežošanu ar naudas apmazgāšanu cīņu. Tā ir jau veca problemātika, ar to mēs ļoti daudz runājām, tad, kad mēs stājāmies iekšā OECD, tā kā šeit ir arī gan OECD prasības, šeit ir Moneyval process, kas patreiz tagad ir arī kā reiz ļoti, ļoti aktuāls, ņemot vērā šīs nedēļas sākumā notikušās sarunas arī Strasbūrā. Tad, protams, ir G7 dažādi procesi. Tas tiešām nav runa, ir arī ANO sankcijas, ir amerikāņu vienpusējās sankcijas, arī mēs sankcionējam, piemēram, pilsoņus, kas ir iesaistīts saistītā ar Ziemeļkorejas režīmu. Tā kā šeit es saku, tas spektrs, tas laukums ir milzīgi plašs. Varbūt tas, kas ir būtiskākais, ka tiešām kā tas ietekmē katru konkrēto uzņēmēju, un tā ietekme, protams, ir. Tas ir nenoliedzami, to mēs visi redzam. Bankas ir viena banka ir jau pašlidzācijas procesā, protams, ir satraukumi, kā tas ietekmēs arī kopējo finanšu sektoru. Manuprāt, tieši tāpēc ir ļoti, ļoti svarīgi šis darbs arī, kas notiek arī finanšu sektoru uzraudzības attīstības padomē, arī premjeru uzdomā. Tiešām šis skaidrais plāns, kas ir tie darāmie darbi un kas ir būtiski varbūt arī no mūsu puses tas signāls, ko mēs arī kā ārlietu ministri arī sūtām, ir tas, kas skaidrs, ka ja uzņēmējiem, godīgiem uzņēmumiem, kuriem rodas problēmas, mēs esam gatavi palīdzēt. Tas ir noticis jau vairākos gadījumos, ja varbūt atceramies arī tādus stāstus, kas bija saistīts ar Ukrainas transfer pricing sarakstu, kur Latvija nokļuva, ņemot vērā mūsu nodokļu izmaiņas, attiecīgi 0% reinvestētajai peļņai. Arī šeit Ukraina Latvija iekļāva kopā ar virkni citām valstīm šajā, nu, es te teiktu, tas nav offshore saraksts, ir jābūt pietiekoši precīziem, tas ir pat grūti izteikt, tā transfer pricing saraksts, bet arī attiecīgi ar aktīvo darbību, attiecīgi ar notu palīdzību un visu šo skaidrojušo darbu ar iesaistoties premjeram un visiem pāriem ministriem iesaistītiem arī tik panāk šis izņēmums. Tieši tas pats arī attiecībā ir uz pēdējām arī ASV sankcijām, proti, kur ir sankcionēts virkne Krievijas gan individuālās personas, gan arī uzņēmēji, un tas ir varbūt viens skaidrs signāls, ko mēs arī saņēmām Vašingtonā. Es arī pats vakar atgriezos tieši kā reiz no Vašingtonas, kur bija tikšanās arī gan Treasury, attiecīgi ASV finanšu ministrijā, gan arī tikos Valsts departamentā. Un tas signāls, ko mēs tiešām saņemam no amerikāņiem, mēs esam partneri. Mēs esam partneri NATO, mēs esam līdzīgi domājošie, bet mums ir kopējs mērķis, mums ir jācīnās tiešām pret šo Krievijas agresiju, mums ir jācīnās pret tiem, kas atbalsta un finansē Ziemeļkorejas kodolbruņošanos, un tas, ko amerikāņi pietiekoši skaidri signalizē, ka viņi lies ļoti izlēmīgi uz priekšu.
ir noteikti sankciju saraksts, bet ar to tās lietas neapstāsies. Tas ir tas, ko amerikāņi teikuši. Viņi ir speciāli atstājuši vietu situācijas potenciālai eskalēšanai. Un tas iemesls ir gaužām vienkārši. Viņi sūta ļoti skaidru signālu Putinam, viņi sūta skaidru signālu režīmam, kad ir iespējams iest tālāk. Jā, tas ir sāpīgi, šie ir tiešām ļoti plaši mērogi jau pasākumi, bet iespējas situāciju eskalēt vēl ir ievērojams. Tas veids, tas iemesls, kāpēc tas tiek arī darīts, tas ir attiecīgi ietekmēt Putinu. Ja tas galvenais mērķis ir caur šīm sankcijām darot šo teiksim, sankcijas nosakot jau pret konkrētajām personām, pietuvinātajām, tad šis mērķis ir ietekmēt Putina, ietekmēt viņa lēmumus un tālāko rīcību. Tieši tas pats arī attiecās arī uz citām valstīm. Tāpēc arī ir šīs sankcijas gan pret individuāliem, gan pret uzņēmumiem, ierēģiem un tamlīdzīgi. Tas, ko mēs arī pārnājam, tas bija arī ko runāja arī finanšu ministre, ir skaidrs ir tas, ka tie darbi, ko mēs šeit Latvijā darām, tiešām, lai Latvijas reputācija kā valsts, kas tiešām ievēro visu šīs sankciju politikas. Un es saku, šeit runa nav tikai par amerikāņu sankciju ieviešanu Latvijā, bet tās sankcijām, kas ir ANO noteiktās sankcijas, tās ir sankcijas, kas ir Eiropas Savienības pieņemtās, ir protams, demonstrēt mūsu to, ka šeit tiešām ir šī zero tolerance politika, mums ir sadarbība starp attiecīgajām iestādēm, kad tiešām mēs kontrolējam situāciju. Tas, ko principā amerikāņi arī sagaida, un es domāju, jebkura arī cita valsts arī pasaulē mūsu partneri Eiropas Savienībās un citās valstīs sagaida to, lai mēs šeit šo situāciju valstī kontrolētu. Tas, ko arī no savas puses vēlos arī akcentēt, kad arī uzņēmējiem ir šī atbildība ļoti rūpīgi vērtēt savus klientu datubāzes, kas ir šie patiesie labuma guvēji, kas ir apakšā, vai jūs kaut kur savos darījumos neredzēt arī pretī offshores. Nu, tas ir tas stāsts, mēs jums nevaram iedot arī kā ārlietu ministrija tagad tieši manuāli ar šiem uzņēmējiem jūs varat sadarboties un ar šiem jūs būs noteikti nevar, jo situācija ļoti sarežģīta. Un tas, ko arī amerikāņi ir skaidri pateikuši, viņi paši arī meklē arī savā valstī, meklē šīs schēmas, mēģina saprast, kas kur apakšā ir šī iespējamā, nu, saucamā krievu oligārhu nauda, vai tā ir Putina nauda, vai tamlīdzīgi, to nevar zināt. Varbūt tie ir spēcdienestu naudas, vai tas ir attiecīgi kāds cits, bet jebkurā gadījumā, es domāju, kas ir galvenais, šeit netiek meklēta tikai šī varbūt nauda, bet jautājums, kas ar to naudu tiek darīts. Un tas ir tas, kas visvairāk arī interesē, es domāju, ikvienu, kādiem līdzekļiem šī nauda tiek izmantota. Vai viņa tiek izmantota, lai finansētu dažādi kiberuzbrukumus pret amerikāņu vai Eiropas, arī tā skaitā, piemēram, mūsu varbūt valsts iestādēm, uzņēmumiem. Vai tas ir attiecīgi propagandas veicināšanai pret rietumiem, pret Latviju, pret Eiropu, pret Ameriku? Vai tie ir atbalstīt dažādus separātiskos grupējumus Ukrainā un tamlīdzīgi? Tā kā tam visam ir mērķis, tas nav plāns, kad tiek noteikts šis saraksts, tiek kāds sodīts, bet tas sots pamatā ir mērķēts pret tiem, kas attiecīgi finansē pret Ameriku, pret Eiropu, pret Latviju dažādas vērstās aktivitātes. Un tas ir tas, varbūt, ar ko arī, nu, arī jums, es domāju, kā Latvijas pilsoņiem un uzņēmējiem ir jāsaprot, ka tiešām iet runa par to, kā mēs pasargājam savu nacionālo drošību, kā mēs aizsargājam arī savu ekonomiku, lai tā nenonāktu citu valstu kontrolē, lai netiktu manipulēts, arī mums pašiem ir vēlēšanas rudenī. Tā kā viss šie kiberuzbrukumi, tas nav tādu cēlu mērķu vārā, tas tiešām var skart ikvienu Latvijas iedzīvotāju, ikvienu Latvijas uzņēmēju, ja mēs nebūsim pietiekoši modri un arī izlēmīgi. Tas nav stāsts par to, ka mums ir jāsako tagad amerikāņu kaut kādai cīņai pret kādu nezināmu spēku vai es nezinu, Francijas vai Vācijas, arī kuru līderi tagad gan francūzi tikās, gan arī Merkele tiekās ASV, ka tā ir viņu kaut kāda augstā politika, ko viņi realizē. Nu, tas
ko tam mēs jau tur īsti neko neesam iesaistīti darīt. Tas tiešām ietekmē, var ietekmēt arī mūsu un ļoti būtiski. Un tieši tāpēc mums ir jābūt daļai no šīs globālās cīņas tiešām par šo tiesiskumu, par tirgus ekonomikas principiem, par transparents un tam līdzīgi. Un nevelti tieši tāpēc mums arī varbūt ir ļoti svarīgi sakārtot arī tās daudzās lietas, kas attiecās, piemēram, arī uz tām saistībām, kas mums ir OECD, arī attiecībā uz informācijas apmaiņu un tam līdzīgas lietas, es domāju, attiecīgi nodokļu jomās. Tā kā ir lietas, jā, mēs esam dzīvojuši zināmā mērā tādā varbūt no cerībā un to, ko varbūt arī ministrs Rinkeviņš pietiekoši skarbi arī pateica, ka mēs neesam nekāds ne tilts, ne vārti, nekāds cits pārminieks. Tas tiešām ir stāsts par to, nu, kāda ir tā mūsu vieta un loma šajā te globālajā situācijā, kas varētu būt šī mūsu attiecīgi niša, vienalga, vai tas būtu transporta nozarei, vai tas būtu attiecīgi banku sektoram, vai tam līdzīgi, bet kā es teicu, šeit ir nepieciešams kopējais darbs gan valsts institūcijām, gan dažādām uzraudzības asociācijām, darba devējiem, tirdzniecības rūpniecības kamerai un tam līdzīgi, lai tiešām mēs spētu nodefinēt šo virzienu. Un tāpēc, man liekas, ir ļoti, ļoti pozitīvi, ka tiek domāts un strādāts arī pie šī banku biznesa stratēģijas, lai ar to, ka mums tiešām ir šis stāsts, jo tas ļoti būtiski ietekmē Latvijas reputāciju. Un kā jau mēs redzam, arī no konkrētiem gadījumiem parādās šīs problēmas, ir parādījies problēmas uzņēmiem veikt pat eiro pārskaitījumus no Bank of Georgia uz Latviju. Arī šajā jautājumā tika ātri norēģēts, arī mūsu goda konsula vēstniecības sniedz šo informāciju, attiecīgi jau finanšu ministre Vašingtonā uzreiz operatīvi tikās ar Gruzijas finanšu ministriju un attiecīgi tik veikti dažādi jau tālāk uzdām atpakaļ uz Tbilisiju šo situāciju. Tā kā būs prasīs arī no mums ļoti daudz šī darba skaidrošanas darba partneriem ātri reaģēt uz dažādām situācijām un tieši tāpēc es saku, arī mums ir doma arī nākot šur par kolēģi runājumu skaidrs, ka arī mums jādomā jau par kaut kādiem tālākiem darba semināriem, pasākumiem, tieši vairāk jau skaidrojot varbūt šo attīstību, jo, kā es teicu, tā situācija mainās pietiekoši strauji un tiešām ir svarīgi, lai mūsu uzņēmēji ir lietas kursā, bet kā es arī minēju, ir tiešām jāsaprot, kāpēc tas notiek un kādi tad ir tiešām jūsu potenciālā iesaist un riski šādos te varbūt gadījumos, kur pretī var būt kāda sankcionētā persona. Es pieņemu, kad es saku, 99% gadījumu Latvijas uzņēmējiem ar to nebūs, te varbūt būs šis saucamais varbūt tāds collateral damage, kaut kāds blakus efekts ar to, kad ir šī reputācija, ir šie riski, bankas vai attiecīgi jūs darījuma partneri atteiksies sadarboties, vienkārši baidoties no tā, ka tas risks ir pārāk liels, un tas arī varbūt ir bijis arī konkrēts gadījums arī saistībā ar šo Gruziju, Bank of Georgia, kas arī viena no lielākajām komercbankām, privātie arī akcionāri, bet viņi baidoties par šo risku, par šo peļņu, ko viņi iegūs no šiem pāris eiro, no šiem pārskaitījumiem, bet varbūt tas potenciālais risks, kas varētu būt apakšā. Un tieši tāpēc man būtu ir viens no mūsu tiem primāriem uzdevumiem, kas mums ir jāveic, ir tiešām šo atjaunot Latvijas kredibilitāti un reputāciju, lai tajā brīdī, ka tiešām ir stāsts par jau kādām konkrētiem darījumiem, kur ir pamats attiecīgi vai nu sankcionēt vai atteikt šos pārskatījumus, lai tas attiecīgi neietekmētu mūsu kopējos darījumus, kas tiek veikti tiem uzņēmumiem, kuriem tiešām ir normāla saimnieciskā darbība, pretī ir labi sadarbības partneri. Tā kā tas arī ir viens no aicinājumiem no mūsu puses turpināt šo sadarbību, bet kā es vēlreiz varbūt akcentēšu, situācija ir ļoti komplicēta, ļoti sarežģīta, un tas, ka varbūt tas pozitīvais arī, kas bija tas signāls no amerikāņiem, ko mēs saņēmām arī ar vēstnieku Teikmaņa kungu, uzrunājāt par to, ka mēs esam gatavi runāt ar OFAKu jau par konkrētiem uzņēmumiem. Mums ir virkne, mēs zinām, gan kas ietekmē mūsu transporta uzņēmumus, kas ietekmē mūsu enerģētikas uzņēmumu, tas pats viss stāsts par Gazpromu, jūs noteikti arī sekojat līdz arī notikumiem šī akcija atpirkšanas saistībā Connexus Baltic Grid. Tā kā, protams, mēs vedam
sākām sarunas jau par konkrētiem izņēmumiem, tiešām demonstrējot to, kad šeit iet runa par to, ka mēs cenšamies atgūt kontroli pār mūsu infrastruktūru, gāzes infrastruktūras jautājumiem. Tā kā es domāju, ja uzņēmējiem ir kādas konkrētas lietas, mēs tiešām esam gatavi runāt, un arī tas, ko amerikāņi arī apsolīja, ka viņi arī veicinās šo sadarbību ar OFAC-u caur Treasury, tā kā arī būs noteikti arī iespēja caur mūsu vēstniecību ASV jau operatīvāk risināt, jo tas ir viens no mūsu tām pēdējais, varbūt tām bažām, ka arī šīs amerikāņu procedūras, kā saņemt šīs licences, kā saņemt šos izņēmumus, ir pietiekoši sarežģītas un komplicētas. Un mēs arī risinām citu mūsu enerģētikas uzņēmumu darījumu pabeigšanu ar vienu projektu, enerģētikas projektu finansēšanu, kur ir iesaistīta arī Krievijas uzņēmumu, tā kā atkal viss šīs licenžu sakārtošanas, tas ir laitietīgs process, bet mēs redzam, ka tas ir ar panākumu. Tā kā es domāju, ja mēs tiešām spējam iekšā sakārtot paši savu sistēmu un dot skaidrus argumentus, tad ir iespējams arī panākt labvēlīgu iznākumu. Paldies! Investors krievu naudas un ne tikai krievu naudas. Principā Amerika ir ņēmējs pēdējos 20 gadus. Citas valsts ir devējs, bet mēs joprojām ejam tik ļoti pretī Amerikai un sakam, kad viņi ir ļoti dievišķīgi un skaisti. Jā, es esmu... Mans vārds ir Artūrs. Es pārstāvu pāris uzņēmumus Latvijā. Tas ļoti visa šī pēdējā situācija ļoti ietekmējis man uzņēmumu darbību, kas ir tikai Latvijā, un respektīvi tagad es esmu arī uz tādu jautājumu robežas, ko man darīt tālāk ar bankām, vai nu veidot savu maksājumu sistēmu, kas iespējams nākotnē var novest atkal pie kaut kā varbūt noziedzīgi un tā tālāk, kā tas notiek. Vispār šī amerikāņu politika, es nevaru saprast, kāpēc Latvija tik ļoti skrien pretī amerikāņiem. Es nezinu, ANO, NATO, bet kas notiks, ja mēs no tā visa atteiksimies. Nu, iekšzemes koprodukts tiek maksāts, amerikāņi tagad izdzen visas investīcijas. Jā, paldies. Varbūt visu pirms precizēšu, un tas, ko es varbūt arī centos savā prezentācijā akcentēt, šeit nav runa par Amerikas sankcijām pret Latviju. Jā, ir bijis viens konkrēts gadījums saistībā ar ABLV banku, bet runa ir par, kā es teicu, ANO sankcijām pret dažādiem režīm, par Eiropas Savienības sankcijām pret Krieviju, tai skaitā ir runa par mūsu nacionālajām sankcijām pret attiecīgi konkrētajām, piemēram, personām, un ir runa par amerikāņu sankcijām pret dažādiem, piemēram, arī pēdējais 6. aprīļa sankcijas pret dažādiem Krievu oligarhiem, uzņēmumiem un amatpersonām. Tā kā nevar tā teikt, ka te ir tādas, nu, sankcijas, tas ir tāds, viens absolūts jēdziens, Amerika pret Latviju vai otrād, bet tas ir tas, kā es teicu, tas ir starptautiskās sabiedrības, tas, kas ir arī Eiropas Savienība, NATO un citu līdzīgu domājušu valsts, cīņa pret šiem sankciju režīmiem. Režīmiem, kas finansē terorismu, režīmiem, kas apmazgā naudu, režīmiem, kas veic kiberuzbrukumus masīvus, ietekmē vēlēšanu rezultātus, attiecīgi veic propagandu, tas ir cīņa pret šiem režīmiem. Kā es teicu, amerikāņu sankcijas mērķis ir sūtīt signālu Putinam attiecībā uz tām darbībām, ko Krievija veic Sīrijā, citās valstīs, pret Ameriku, Salisbury case, Anglijā un tā tālāk. Šeit ir runa par tām darbībām, kā ierobežot, jeb kā novērst šīs darbības, ko šīs valstis veic, tas apdraudējums, ko tā pati Ziemeļkoreja veic pret Japānu, pret Ameriku, draudot veikt šīs kodola triecienus par kaimiņu valstīm, ko viņš nodara Dienvidkoreja un tam līdzīgi. Tā kā šis nav stāsts par to, vai mēs esam, un kā mēs zinām, arī mēs arī Eiropas Savienībā par to diskutējam, un tas ir varbūt tas, kas tikko svaigs arī noticis, un par ko arī to labprāt arī tālāk arī informēsim, ka arī Eiropas Savienībā mēs domājam, kāda varētu būt šī mūsu Eiropas Savienības
attieksmi pret šīm amerikāņu sankcijām, jo tas ietekmē, protams, arī tik minēti 8000 Eiropas uzņēmēju, un tā tālāk par to arī runā tagad Merkele, Baltajā namā par to runāja Sarkozy un tamlīdzīgi. Tā kā tas tiek runāts, bet ir skaidrs, varbūt atšķirībā no tā iepriekšējā perioda, ka tiešām, jā, Trumpa politika ir ļoti izlēmīga, un tas, ka viņš šīs darbības veids ļoti izlēmīgi un mērķiecīgi, nevelc viņš pats ir jokojis, kad viņš ir bijis visstingrākais pret Krieviju mērķētais ASV prezidents, nekā iepriekš, kaut gan viņam tika pārmests, ka viņš ļoti, ļoti pozitīvi raugās. Bet kā es vēlreiz pēdējais, es saprotu, varbūt ir tas, lai uzņēmējiem nav tā, varbūt tā sajūta, kad ir amerikāņu politika, kurai mēs tagad tā paklausīgi ejam līdz, jautājums ir, kādas ir alternatīvas. Un tas ir tas, ko tā Amerikai ir noteikusi arī ar šiem tirdzniecības sankcijām. Viņi jau noteica šos paaugstinātā ievedmuitu 25% un attiecīgi 15% alumīnijam tērauda pret visu pasauli. Problēma pamatā ir Ķīna, bet viņi noteica šo visu pasauli. Ķīna reāli tikai kaut kāds 11. 12. Lielākais eksportētājs šo produktu uz ASV, bet tik noteikti pret visu Eiropu. Un attiecīgi visas pārējās valstis tagad ir spiestas negocēt šos izņēmumus arī Eiropu un maksāt par to zināmu maksu. Tā ir viņu politika un līdzīgi arī ar sankcijām. Viņi nosaka plašas sankcijas un tad ir jūsu uzdevums pierādīt, ka jūs nepārkāpjat šīs sankcijas, ka jūsu darījumi, piemēram, ar šiem uzņēmumiem Krievijā, tas tur nav saistība ar dažādiem uzņēmumiem vai personām, kas veic šīs darbības attiecīgi gan Ukrainā, gan Krimu, veic kiberuzbrukumus un tamlīdzīgs. Tā kā šeit būs ļoti daudz, un tas ir tas vitāli svarīgais saprast arī, ka tiešām ir ļoti svarīgi būs šīs sadarbības ar dažādiem spēc dienestiem vispār saprast. Jo arī paši amerikāņi saprot, ka ir ļoti daudz krievu naudas pašā Amerikā. Ļoti daudz naudas ir Anglijā, kā mēs zinām, Lielbritānijā, un tas ir tas arī tas tie signāli, jeb tie message, ko arī Amerika sūta. Viņi jau sūta tieši tāpat arī pret Lielbritāniju sakārtot šo sistēmu. Viņi tieši to pašu sūta signālu Francijai, viss Francijas biznes, kurā ir iekšā ļoti daudz krievu naudas Vācija un tā tālāk. Tāpēc ir šis lielais satraukums par to, tiešām kā šīs ļoti komplicētās schēmas, kā attiecīgi tas ietekmēs. Jo, kā es teicu, tas mērķis ir ietekmēt šos konkrētos uzņēmumus, attiecīgi visi Deripaska un visi pārējie, lai viņi jau tālāk ietekmētu Putinu attiecībā uz politikas maiņu, kā es teicu, dažādos vienalga Ukraina, Krima, Ziemeļkoreja, Sīrija, kiberuzbrukumi, propaganda un tā tālāk un tā tālāk. Paldies. Paldies liels, Juri. Es domāju, šis ir tāds labs īsais ievads par to, kas varētu būt daudzkārt garāka diskusija un iedod arī to kopējo ietvaru, kurā šobrīd bankas strādā. Un tad pārējot pie nākamās sadaļas, mēs esam priecīgi, ka mums ir gan strateģiskās attīstības komitejas līdzpriekšsēdētāja Ieva Tetere, Svedbankas valdes priekšsēdētāja, šodien gan Uldis Upenieks un Juris Bogdanovs, kuri vada Komercbanka asociācijā darbības atbilstības kontroles komiteju. Tā kā došu vārdu Ievai, un man liekas ļoti labu tādu ietvaru iedeva kolēģi no LDDK uzdodot konkrētus 5 jautājumus par to, kā bankas šajā vidē šobrīd strādā un kādi secinājumi būtu jāizdara uzņēmējiem, kā vadīt šos riskus. Paldies, Sanda, un labdien visiem. Prieks jūs visus te redzēt. Es domāju, ka jā, ka noteikti šodien tā sarežģītākā šeit tika nosaukta un, man liekas, tāda nokaitēta un saspringta vide. Nu, manuprāt, viņa radusies ne jau viena jautājuma dēļ. Manuprāt, ir vairāki notikumi, vairāki jautājumi, un viņi vienkārši ir, manuprāt, samazglojušies, un mēs mēģinām viņus risināt visus kopā, bet īstenībā, man liekas, ka šodien tās atbildes mums vajadzētu uz viņiem dot par katru atsevišķi un mēģināt atrast konkrētas un pragmatiskas atbildes par katru no tiem jautājumiem. Un tāpēc mēs pārstāvot banku darbības atbilstības jomu un arī tā kā banku strateģisko jomu mēģināsim sadalīt tos jautājumus un mēģināsim paskaidrot varbūt katru atsevišķi, lai tā
vide, kas tagad, teiksim, tiek varbūt kultivēta un tāds mīts radīts, ka bankas vēl veicina to nesadarbošanos, ja, un bankas rada dažādus šķēršļus un ierobežo uzņēmumu darbību, ja, lai mēs varētu rast tādas ļoti konkrētas, skaidras un, es domāju, tādas pragmatiskas atbildes. Tas noteikti ir viens mērķis. Otrs, kā jau arī Sanda pieminēja, es domāju, ir tiešām atbildēt uz tādiem jautājumiem, kā vai tad kaut kas ir mainījies, ja, vai, teiksim, tie uzņēmumi, kas ir darbojušies vairākus desmitus, varbūt gadus, un tagad saņem kādus jautājumus, kāpēc, ja, kā uzņēmumiem rīkoties, kas ir varbūt tie ieteikumi, kurā brīdī uzņēmumam ir jādomā par to, kad šis ir brīdis, kad kaut kas var varbūt sarežģīties, kad banka var uzdot vairāk jautājumus, vai varbūt ir vajadzīgs kaut kāds papildus novērtējums. Un tāpēc, varbūt jau var palūkt nākamo slaidu, tāpēc mēs tā kā sadalījām trijos tādos sektoros to savu stāstu, ko man palīdzēs arī Juris Rulde izstāstīt. Pirmais ir stratēģija. Nu, katrai bankai ir kaut kāds stratēģisks uzstādījums, kur tā banka strādā un banka izvēlās. Un tas ir noteikti viens jautājums, kurš arī visvairāk uzņēmējiem ir galvā, ja, par darbības uzsākšanu ar banku un arī par to, kad mēs darbību pārtraucam ar kādu no uzņēmumiem. Tā kā tas būs viens. Otrs jautājums par sankcijām, ko jau ļoti labi arī Ārlietu ministrija iesāka, jo, manuprāt, sankcijas tiešām ir ļoti, ļoti tāds pirmkārt komplicēts un sarežģīts, kā mēs visi dzirdējām, nav vienas sankcijas. Otrkārt, manuprāt, tas nav tik ļoti uzņēmēju un arī banku kā uzņēmēju jautājums, tas ir, manuprāt, ļoti politisks jautājums. Un tad ir jautājums, kā mēs tajā politiskajā vidē varam turpmāk darboties. Ja? Un trešais, kas, kā jau te arī Gunts teica, Latvijas 2018 vārds – čaula. Ja? Es domāju, izstāstīsim arī, kas tad ir tā čaula un kāpēc par to vispār tiek runāts un kā varbūt mēs atšķiramies no kaimiņu valstīm. Ja? Un noteikti par čaulām runājot, manuprāt, ir svarīgi atcerēties, ka tas nenozīmē, ka čaula uzreiz ir kaut kas pilnīgi nepieņemams. Čaulas kompānija var būt veidot arī ļoti leģitīmu un normāliem mērķiem. Ja? Tā kā atšķirt to, par ko mēs runājam, kas Latvijā tiek ierobežots, un kur mēs runājam, kas ir pilnīgi normāls un pieņemams biznesa veids. Nu tā, es domāju, ka tie būs tie trīs pieturpunkti, kā mēs mēģināsim izstāstīt. Un noslēdzot varbūt to manu īso ievadu, man tiešām gribas teikt, ka nu, banku pamatā jau mēs esam uzņēmēji. Tāpat kā jūs visi esat uzņēmēji, un mūsu pamatā ir tas, ka mums ir klienti, kuriem ir finanšu transakcijas. Un mēs tiešām vienmēr meklēsim iespēju sadarboties ar klientiem. Tāpat kā tad, kad mēs runājam par kreditēšanu, mēs meklējam struktūru, kā sadarboties, mēs mēģinam atrast veidu, un tikai tad, kad mēs saprotam, ka nu, nav kopējas struktūras, kā sadarboties, tikai tad mēs arī par finansējumu teiksim, nē, tāpat arī šajos jautājumos. Es domāju, ka bankas pirmais un galvenais uzdevums ir rast veidu, kā sadarboties ar uzņēmumu, kā atrast labu struktūru, kurā sadarboties. Ja nevaram, tad, protams, jā, tad mēs teiksim, ka nē, un tad arī droši vien, kad vai nu darbība netiks uzsākt, vai darbība tiks pārtraukt, ja. Nu, tā, tas laikam tas mans mazais ievads, kad šis būs tāds varbūt mazliet skaidrojošs, izglītojošs no mūsu puses, un ceram, ka tas palīdzēs tiešām rast atbildes tajā sarežģītajā situācijā, kurā mēs esam nonākuši, rast tādas konkrētas pragmatiskas atbildes, lai kliedētu tos mītus, ka nu tagad viss ir slikti, situācija ir tik sarežģīta, ka visiem uzņēmējiem sākās grūtības ar bankām sadarboties. Manuprāt, ka tā nav. 99% no mūsu uzņēmumiem nekas arī nemainīsies, bet tiem, kam kaut kas varbūt liksies, ka mainās, mēs tiešām gribam iedot konkrētas atbildes, kāpēc ir tā sajūta. Nu, došu vārdu Jurim Rulde. Labdien visiem! Mēs ar Rūdu mēģināsim atlikušajā laikā
diezgan īsi un kodolīgi izstāstīt tās pamatlietas, par kurām varbūt tās domā bankas sadarbībā ar uzņēmumiem, un par kuriem varbūt tās lēnām arī jāsāk pašiem uzņēmējiem domāt, lai sadarbība bankām būtu vieglāka. Un tad sāksim varbūt to pašu sankciju tematu jau, par ko drusku pieskārās kolēģis no ārlietu ministrijas. Vai pieskārās? Vai čaulis? Vai brīt? Vai varbūt tās sāksim ar... ar to, kas ir čaulis, kas ir pats, lai tā acīm redzot pēdējā laika viens no galvenajiem jautājumiem, par ko ir garas un plašas diskusijas, manuprāt, viena no galvajām lietām, ko es vēlētos akcentēt, kad liela daļa neizpratnes tieši veidojās no tā, ka tad nav skaidra līdz galam šī definīcija, un līdz ar to visi baidās, ka tagad tas attieksies uz mani rīt no rīta. Tad īstenībā ir tā, ka, ja mēs runājam par Latvijā darbojušiesiem uzņēmumiem, kas ir prot uzņēmumi, kas kaut ko ražo, tirgo, nezinu, konsultē, strādā, Tad tas ir normāls uzņēmums arī tādā izpratnē, kā viņam ir darbinieki, viņa fiziska atrašanās vieta, viņš attiecīgi uzņēm reģistrā iesniedz finanšu. Tad gada pārskatus, attiecīgi vidā maksā nodokļus, principā, un tas ir tas, kas, nu, ko mēs vēl sauk par normālu uzņēmumu, vai teiksim pierastu uzņēmumu. Un līdz ar to, tad šādiem uzņēmumiem nav ne mazākā pamata uztraukties par kaut kādu šo te jaunā likuma, kas šodien tiek skatīts saimā galajā lasījumā ietekmi, jo Tātad šādi te uzņēmumi neatbilst nevienām no likumā uzskaitītajām trim pazīmēm, kas, no, ar kurām tiek apzīmēti čaules veidojumi. Tātad likumā, arī šobrīd ar čaules, par čaules kompānijām, tiek saukti tādi uzņēmumi, tātad proti juridiskās personas, kurām piemīt viena no trim pazīmēm. Un šīs trīs pazīmes ir šādas. Nav faktiskas saimnieciskās darbības vai saistības ar faktisko saimniecisko darbību. Otrā pazīme ir, kad uzņēmums ir reģistrēts jurisdikcijā, kas nepieprasa finanšu pārskatu iesniegšanu. Un trešā pazīme ir, ka uzņēmumam nav faktiskās atrašanās vietas. Tātad šīs ir trīs izolētas pazīmes, un uzņēmumu var saukt par čaules uzņēmumu gadījumā, ja viņam piemīt viena no šīm trim pazīmēm. Tās izmaiņas, kas šobrīd likumā ir plānotas, un ja viņas stāsies spēkā, tas nozīmē to, ka Latvijas bankām būs salīdzinoši īsā termiņā jāpārtrauc sadarbība ar tiem klientiem, kur atbilst pirmajām manas uzskaitītajām divām pazīmēm vienlaicīgi. Proti, nav saimnieciskā darbība un reģistrācijas valsts neparedz finanšu pārskatu sagatavošanu. Ņemot vērā to, ka Latvijā reģistrētiem uzņēmumiem finanšu pārskati ir jāiesniedz, un es pieņemu, ka arī visi tie, kam tas ir jādara, to arī dara, tad attiecīgi neviens Latvijā reģistrēts uzņēmums zem šīs čaules definīcijas, žiem šo čaulu kompāniju definīcijas, ar kurām sadarbība ir aizliegta, pakļūt nevar, un līdz ar to tāda sabiedrības pārtraukšana uz šī pamata nevar notikt. Varbūt dažādi citiem asli, bet pie tiem jūras pieskārsies drusciņ vēlāk. Tātad ļoti bieži atkal runājot par definīcijām, tātad mēs runājam par čaulām, mēs runājam par offshoriem, nu, kas kaut zināmos gadījumos varbūt iets, un tas pats zināmos gadījumos arī ne. Tātad tas, ko mēs zinām, ka šādas te kompānijas ir tās, kuras pamatā un vairumā gadījumi, tātad, ja mēs runājam par kaut kādiem skandāliem, kas saistīti ar ārvalstu korupciju, naudas atmazgāšanu, sankciju pārkāpjumu, tā tālāk, un tā projām tur arī bijušas iesaistītas. Šāda veida kompānijas, ja mēs skatāmies, piemēram, to pašu Krievijas laundromātu, vai mēs skatāmies to pašu Moldāvijas 2 miljardu gadījumu, vai tā tālāk, un tā joprojām, tad pamatā, ja jūs skatāties, tad tās kompānijas, ar kurām ir gājušas nauda, tad tās ir tās kompānijas, kas pēc būtības atbilst šīm čaules kompāniju pazīmēm. Un tad, nu, tas ir vienkārši vēl viens apliecinājums tam, kad viņas priekš šādiem mērķiem pietiekoši bieži tiek izmantotas. Vienlaicīgi šāda paša veida uzņēmumi tiek izmantoti arī praksē pilnīgi normāli, normāliem gadījumiem, nu, kas tiek klasificēti kā nu, plaši izplatīta praksa, proti gandrīz vai nu, lielākā daļa no kuģiem, kas iedzina Panamas karogu, attiecīgi reģistrēt uz Panamas kompānijām. Līdz ar to pēc būtības, teiksim, atkal tas ir tās paša veida kompānijas, tikai viņa izmantošanas mērķis un ir pilnīgi leģitīms, vairumā gadījumā šīs lielās kuģošanas kompānijas, šos Panamas kompānijas attiecīgi konsolidē savos finanšu pārskatus, un tur savukārt viss ir caurspīdīgs un saprotams. Tāpēc tad šie tie klienti, ar kuriem noteiktos gadījumos var strādāt, bet lai varētu noteikt, tas ir tas gadījums, ka šīs, kad to var darīt, šiem klientiem ir vienkārši jāveic padziļinātā izpēte, ko arī bankas arī veic, un tajos gadījumos, ja banka var šo padziļināto izpēti veikt tādā apjomā, kā to nosaka likumdošana, labie standarti un bankas procedūras,
tad, principā, branku sadarbība arī turpina. Ir tad, ja šos te nevar veikt, šos pasākumus, tad gadījumā sadarbība tiek pārtraukta. Vienlaicīgi jārēķinās to, ka tomēr katrai bankai varētu būt atšķirīga riska apetīte, kur kaut kādos īpašos zināmos gadījumos, teiksim, viena banka, piemēram, šādu veidu risku ir gatava uzņemties, jo viņi ir spējīgi tos riskus vadīt, savukārt cita banka nosaka to, ka viņi šo risku apetīti ir stipri zamāka un kaut kādu veidu, teiksim, darījums vai kaut kāds konkrēts klienta tipoloģijas viņi apkalpot nevarēs. Tātad tiktā par čālus uzņēmumiem, tad pavalkot strīpu apakšā, tad uz Latvijas sijām akcijas sabiedrībām, šīs izmaiņas, kas šobrīd likumā ir plānotas, ir pieņemtas, un tad jāgaida prezidenta paraksts, tiešā veidā neietekmēs. Lūk, tad tas tiktā par čālām, varbūt tas ir kaut kāds ātis jautājums, uz ko es varētu mēģināt atbildēt, un tad es varētu pārēt tālāk pie sankcijām. Okay, tad divi varianti, vai nu viss skaidrs, vai nekas nav skaidrs, es ceru, ka pirmais. Kaut kāds konkrēts kritērijs, kā novērtē, vai saimnieciskā darbība ir vai netiek veikta? Ir konkrēta prakse, tad par to, ka tad pēc būtības pavisam vienkārši. Bankai ir jāzina, kurš šo kompāniju kādiem mērķiem izmanto. Šie mērķi var būt leģitīmi, manis, piemēram, piesauktais kuģi gadījums. Varbūt tad ir kompānijas, ar kuru plūs nauda, nezinu, no kurienes aiziet, nezinu, uz kurienu, kompānija pieder nezinu kam. Automātiski trāpa kategorijā nav veikta klienta pazinātā izpēta, sadarbība ir pārtraucama. Bet turbūt, ja jautājums bija, vai ir kaut kāds čeklists, kuru aizpildot var pārliecināties, vai es atbilstu šai pazīmē, vai nē, tāda universāla čeklista nav. Tas joprojām paliek katras bankas interpretācija un arī regulātora interpretācija par to, kā šis likums tiks piemērots. Teiksim, pieredze un prakse, jo, manuprāt, viena no galvenajām problēmām, ar ko ir jācīnās, ar ko nāk sastapties, ir tas, ka form over substance vai substance over form. Proti attiecībā uz likuma prasību un normatīvo prasību piemērošanu, kur mēs redzam, ka tā prakse, kas ir bijusi form over substance, viņa nav ilgtermiņa un viņa principā noved pie tā, pie kā viņa noved. Ja tad formāli tā, ok, ja jūs tagad sakat, tagad mums dodiet mums čeklistu, tad ir 10 pazīmes, mēs tagad izdarām tā, lai mēs formāli šim 10 pazīmēm atbilstu, akcents uz vārdu formāli atbilstu. Un tad viss būs kārtībā. Ja? Tad šī iemesla pēc šādu formālu čeklistu nav. Tad tas ir iedziļināšanās katrā konkrētā klientā, tas ir resursu tērēšana. Tā ir klienta izpēdes, ko tiek patērēts laiks, uz ko nekam ir nepieciešama attiecīga pieredze, lai to paveiktu, kur beigās ir secinājums, tad rezumē. Ir ok vai nav ok? Labi, tad ņemot vairāk, ka mums laiks ir ierobežots, tad tālāk tad pārējot pie sankcijām un drusciņ pie sankciju tad praktiskās lietas. Tad sankcijas pavisam, kā jau arī kolēģi no ārlietu ministrijas minēja, tad pavisam ir trīs. Tad ir tādas sankcijas, kas ir starptautiskās, tas ir apvienotās nācijas, Eiropas Savienība un tā tālāk. Ir nacionālās, proti mūsu pašu, un ir sankcijas, ko nosaka viena valsts. Bet pēc būtības šīm sankcijām ir ekstra teritoriāla ietekme, proti, piemērs, tad ASV sankcijas, kas attiecās uz ASV un uz bankām, kuras atrodas ASV, tad attiecīgi tām bankām, kuras atrodas ASV, ja viņam ir korespondenti konti ASV, tad attiecās arī uz to un tā tālāk un tā joprojām. Lūk, un tātad par šīm ekstra teritoriālajām sankcijām, proti OFAC sankcijas, Tātad tās sankcijas, ja viņas tik tiešā veidā attiecās uz norēķiniem ASV dolāros un Amerikas Savienotajās valstīs, vienlaicīgi attiecās arī uz tām bankām, kurām ir korespondējušas attiecības dolāros. Bet tad atšķirība, piemēram, ir tas, ka ir organizācijas, kuras tad piemēro tieši, burtiski, proti, tad, ja darījums ir dolāros, viņš ir sankcionēts kaut kādu iemeslu pēc, ka darījuma pusi vai kāds cits iemesls, darījumu neveic, savukārt, ja piemēram darījums ir eiro, tad ir ok, jo tipiski formāli ASV sankcijas ir ASV dolāros, un ir pastāv otra pieeja, kas ir pieeja principiālā, kas ir pieeja forma, substance over form, kur šis sankcijas piemērotas tiek pēc būtības visās valūtās, ne tikai ASV dolāros. Un šajā gadījumā, tad Latvijas Komercbanka asociācija, tad apstiprinot savus Komercbanka asociācijas, tad AML vadlīnijas pagājušā gada nogalē, tad paredz to, ka Bankas Latvijā ievēro OFAC sankcijas pilnā apmērā visās valūtās.
ar attiecīgi no tā visām, ar tām attiecīgi visām izdevšajām sakām. Varbūt tās atbildotas jautājumas, kas izskanēja pirms tam, kas notiktu, ja mēs atteiktos ievērot šīs sankcijas. Bankām ir daudz klientu un atbildība ir pret pilnīgi visiem klientiem. Un atkāpjot, izdarot atkāpi viena klienta labā, principā tikt apdraudēt iespēju visiem pārējiem klientiem veikt starptautiskas maksājumus. Tieši tāpēc, ka kā Uldis stāstīja šī ķēdīja Amerika, saka savām bankām, ievērojiet sankcijas. Šīs bankas, kas ir globāli spēlētāji, saka savukārt visiem saviem partneriem, ka, ja jūs gribat ar mums strādāt, ņemiet vairāk, jums jāievēro šīs sankcijas. Un tā ķēdīja turpinās, jo patīk vai nē, bet Amerika pietiekami centrāls spēlētājs globālajā finanšu sistēmā. Neievērojot spēles noteikumus, mēs vienkārši tiekam izslēgti. Līdz to visi tie legālie biznesi, kas eksportē un kam vajag norēķinus dolāros vai norēķinus kādā citā ārvalstu valūtā, nu, principā riskē ar to, ka šādi norēķini nebūtu pieejami. Lūk, un tad jau pārējot pie sankciju tehnikas. Pirmā lieta ir tāda, ka šis te ir ļoti, ļoti sarežģīts un komplekss jautājums, jo pirmkārt, tad sankcijas ir daudzas un dažādas, viņas tiek noteiktas pret konkrētām privātpersonām, šīs sankcijas tiek noteiktas pret konkrētiem uzņēmumiem, šīs sankcijas mēdz būt saucamās sektorālās, proti viņas tiek noteiktas pret uzņēmumiem, kas darbojas kādā konkrētā sektorā, mēdz būt tad sankcija, ka piemēram noteikti pret personu vai pret uzņēmumu, kur šī persona šo uzņēmumu kontrolē, kas nozīmē 50% vai vairāk, varbūt ņemot vērā to, ka šīs schēmas un īpašuma tiesību uzņēmēm mēdz būt pietiekoši sarežģītas, šo te sankciju pārvaldīšana riska, ar ko tas ir saistīts, ir ārkārtīgi sarežģīta, un šobrīd jau Latvijā, nu, vismaz katrā sevi cienījušā bankā ir vismaz viens sanctions officers, dažos gadījumos šāda komanda ir stipri lielāka, tad lai šīs sankcijas pārvaldītu un spētu tad identificēt tos gadījumus, kad pastāv šīs iespējams sankciju pārkāpumu risks, un attiecīgi ar to kaut ko darīt. Ņemot vērā, kad auditorijā ir kolēģi, tad kas ir savukārt ir uzņēmēji, man ir viens tāds praktisks dabas ieteikums rekomendācija, proti, ja jūs esat uzņēmums, kurš darbojas starptautiskajā tirdzniecībā vai starptautiskajā loģistikā, un ja jūsu sadarbības partneri, tad klienti, piegādātāji, un tā tālāk atrodas tajos reģionos vai tuvu tiem reģioniem, kas ir pakļauti šīm sankcijām, jums principā būtu pēdējais laiks arī ievieš štata sankciju speciālistu, jo īstenībā vispareizākais veids būtu tāds, ka tad, kad jūs veicat savu saimniecisko darbību, tad sadarbojoties ar saviem sadarbības partneriem, jūs jau pašā sākumā pirms šo sadarbību uzsākt pārliecinātos, kā attiecībā uz sankciju jautājumiem viss ir kārtībā. Jo pretējā gadījumā vienkārši pastāv diezgan būtisks risks, kā jūs noslēdzat kaut kādu darījumu ar sadarbības partneri. Jūs viņam ļoti priecīgi piegādājat preces vai sniedzat pakalpojumus vai ko pārvadat. Un tas izrādās sankcijās tieši vai netieši kaut kur norādīt personu, kur mēģina tālāk samaksāt, varbūt jums samaksāt naudu, un jūs to naudu nesaņemat. Tieši tā iemesla pēc, ka šis te maksājums tiek bloķēts, jo tāpēc, ka tā persona vai galīgais preču saņēmējs vai maksātājs vai iekļauts sankcionētajos sarakstos. Tas tā no praktiskā viedokļa. Nākošā lieta, kas ir ļoti specifiska arī sankcijām, ir tas, ka visas tās personas, kas ir iekļautas sankciju sarakstos, zina, ka viņas tur ir iekļautas. Visvienkāršākais variants ir tad, kad tiek veikts maksājumi vienā pusē, tad, ja tās sankcijas attiecas uz transakciju bloķēšanu vai uz naudas līdzekļu arestu, ka ir maksājums, tad ir maksātājs saņēmējs, tad viens no šiem divām pusēm ir pataisno sankciju sarakstā, banka to ļoti ātri atrod, ja tas ir nepieciešams transakcija tiek bloķēta, un viss ir brīnišķīgi. Reālā praksa pierāda, ka tādu gadījumu, kad ir 100%-ais hits, kā mēs viņu saucam profesionālajā žargonā, ir tu nulē. Proti, vairumā gadījumu šīs personas, kas šajās sankcijas sarakstos ir iekļautas, veic savu labāko, lai izvairītos no tā, ka kad viņu maksājums, ko viņi veic, norādas to, ka tad viņi stāv īstenībā ar šī te maksājumu. Un tāpēc tiek izmantotas. Tāpēc tiek izmantot offshore, tāpēc tiek izmantotas ļoti sarežģītas juridiskās struktūras, lai šo te slēptu. Kas attiecīgi padara bankām šo uzdevumu, proti 100% sankciju režīmu ievērošanu un nulles tolerances sankciju riskiem ar ārkārtīgi sarežģītu uzdevumu. Jo, kā jau es teicu, neviens no varumā gadījumu, neviens no sankcijās norādītiem personām, varbūt izņemot Gazpromu vēl dažas skaļas vārdas, Baltkrievijas minerālu mēslu vai bitumēni ražotājs un eksportētājs pamatā, tad viņi ļoti čakli slēpjās. Līdz ar to bankam šis uzdevums ārkārtīgi sarežģīts, un
mēs darām savu labāko, kā jau es minēju, tad katrā bankā ir vismaz viens sankciju oficiers, vajadz mēs būtu vairāk. Mēs darām tad visu to, lai noteikti šos te darījumus, kuri pakļauti paaugstinātam sankciju riskam, vai klientus, kuru darbība ir pakļauta paaugstinātam sankciju riskam. Un tādā gadījumā jums skoda šīs te bažas, lai mēs tad attiecīgi sākam vien attiecīgo klientu vai attiecīgo darījumu pētīt. Un ņemot vērā to, ka ja mēs pie šī darījuma esam pieķērušies, lai mēs to darījumu pabeigtu, proti, lai mēs šo maksājumu izlaistu cauri, mums jārodi pārliecība, ka šo te maksājumu palaižot, mēs šīs te sankcijas nepārkāpsim. Jo, kā mēs zinām, tad tas risks vai tās sekas, kādas būs, ja šīs te sankciju pārkāpums tomēr notiks, viņas mēdz būt, var būt letālas, un līdz ar to tad arī savukārt bankām riska tolerants ņemot vērā šo te ir to nulei. Un proti, ja ir darījums, par ko ir bažas, ka tas ir iespējams saistīts ar sankciju pārkāpumu, vai nu tāpēc, ka, piemēram, tiek piegādātas, tad tiek transportētas preces, kur gala saņēmējs atrodas kaut kur Ziemeļkorejā, kur ir sankcijas, vai, piemēram, tiek bunkurēts kuģis, kurš beigās aizies tālāk uz kādu no ostām, kaut kur ļoti tuvu Ziemeļkorejai, kur viņš kaut kur pārkrausies uz kaut kādu Ziemeļkorejas kuģi un tā tālāk. Ja, tad, ja šīs te bažas būs, un ja banka, iespējams, šādu darījumu redzot, šīs bažas novērst nevarēs, visdrīzāk, ka banka varētu attiekties šo darījumu izpildīt. Tāpēc, ka kļūdas cena ir ārkārtīgi augsta. Un tas, kas mums ir vajadzīgs šajos gadījumos, ir ļoti laba un intensīva sadarbība ar to klientu, lai pārliecinātos, ka tomēr tur viss ir kārtībā. Jo tomēr klienta darījuma veikšana, proti maksājuma veikšana, tomēr beigās ir banka pamata biznesa. Un mēs tad esam absolūti interesēti šo biznesu saglabāt un mūsu klientiem sniegt finanšu pakalpojumus. Vienlaicīgi mums jārēķinās ar to, ka mēs šo pret sankciju pārkāpumiem acīm redzot esam tad ar nulles toleranci. Kas paliek sarežģītāk tas, ka, kā jau kolēģi arī ārlietu ministrijas minēja, tas sankciju sarakstam ir tendence palikt garākam reizi nedēļā. Un personu skaitam palielinoties, un katru reizi, kad mēs dabonam šādu sarakstu atjauninājumus, mēs ejam cauri klientu bāzēm, mēs ejam cauri klientu bāzēm, tad vai ir, vai nu nav, tad attiecīgi, ja nav ļoti forši, tad līdz nākošajai reizē. Ja, tāpēc, dargie kolēģi, ir īpaši tie, kas nodarbojas sabiedrisko tirdzniecību un tā tālāk un tā joprojām, pirms jūs, piemēram, uzsākat sadarbību ar, piemēram, sadarbības partneri Irānā, kurš no jums pirks, piemēram, nezinu, kūdru, manuprāt, tas pat nav hipotētisks gadījums, par ko es tagad stāstu, ļoti vēlams pārliecināties par to, ka jā, mēs zinām, ka attiecībā uz kūdru nav sankcijas pret Irānu, bet ņemot vērā to, ka bankām ir atšķirīgi riska tolerants līmeņi un varbūt bankas arī tādas sistēmā, kuras saka tā, ok, tas risks sadarbība ar Irānu pārāk liels, katrs izolētos gadījums pētīt ir ļoti riskanti, ja kļūdīsimies būs slikti un attiecīgi resursi, kas ir nepieciešams, lai to darītu, ir ļoti dārgs, mēs darījums ar Irānu neveicam vispār. Un tas, ko var notikt situācija, kad jūs varbūt tās ar Irānas kaut kas sadarbības partneri darījumu noslēdzat, bet jūs to maksājumu no Irānas apakaļ nedabūsiet. Tāpēc man sirsnīgs ieteikums visos šādos te gadījumos no sākuma raprunājoties ar savu banku, kurā jums ir konti, vai ja jūs šādas te darījumus veiksiet, vai šos te maksājumus būs iespējams apstrādāt. Nu, tas būs visātrākais un visvienkāršākais variants, kā uzreiz atrisināt veselu skaitu ar problēmām, pirms viņas ir radušies, nevis jau tālāk pēc tam. Jā, varbūt tev vērts piebilst, ka praksē tā situācija varbūt tāda, ka darījums pilnīgi legāls un iespējams kūdru uz Irānu drīkst tirgot, savukārt bankas riska apetīte vai savukārt kaut kāds ekstrateritoriālo sankciju efekts liek no šāda darījuma apkalpošanas atteikties. Un tur tad arī iespējams var rasties kaut kāda neizpratne no uzņēmēja puses, kur man ir ārlietu ministrija pateikusi, ka šādu darījumu drīkst veikt, savukārt banka atsakās apkalpot. Jā, tā pateiksim arī dzīves piemēru, kā mēs noteikti sankciju apiešanu, piemēram. Ir ražo, varbūt nevajag stāstīt, kā vajag apiet sankcijas. Nē, stāstīgāš, nu kā tas, nu praktiskos vienkārši dzīves piemērs, pa cik mēs tikai praktiķi ir vairāk. Ir uzņēmums, kurš ražo, tad pret kuru noteikti sankcijas. Nu ļoti labi, tad ir kāds, kurš vēlās kaut nopirkt to, ko šis uzņēmums ražo, bet nu ir skaidrs, ka nopirkt nevarēs samaksāt, nevarēs tāpēc, ka sankcijas. Nu tad viņi saka tam dargiem ražotājiem, klausies izdara tā, tu pārdod kaut kādam citai kompānijai tur patajā valstī, un tad mēs tālāk no viņiem nopirksim, jo viņiem nebūs sankciju sarakstos. Ka rezultātā tas, ko teicam, kāpēc viņi arī bankas interesējās, proti zinot, ka noteikti veidi preču kategorijas atrodas sankciju sarakstos, tāpēc, ka viņi ražo kaut kādas juridiskās personas, pret kurām ir sankcijas. Mēs skatāmies uz tām precēm tieši ar tādu mērķi, lai pārliecinātos, ka nenotiek kaut kāda šīs maksājuma ķēdes pagarināšana ar mērķi slēpt sākotnējo preces izcelsmi
vai galējoties un preces saņēmē, ja tas gadījumā kāds no viņiem atrodas sankciju sarakstos. Jo tie gadījumi, pabeidzot par sankcijām, tad tie gadījumi, kad šīs Latvijas bankas, kuras saņēma sodu par sankciju pārkāpumiem, neviens no tiem gadījumiem, cik man ir zināms, nebija saistīti ar to, ka tika izpildīts maksājums, kur vai saņēmējs vai maksātājs bija persona, kas ir tieši iekļauts sankciju sarakstos. Ir bijis 10-15 darījumu ķēde, kur tas klients, kuram ir bijis konts attiecīgajā bankā Latvijā, ir bijis kaut kur pa vidu, un viņa spēja šo te piefiksēt bija ārkārtīgi minimālas. Bet tāpēc atkal uzdevums bankām ir spēt šo te visu ķēdi saprast, tāpēc bankas interesējas pa klientiem, pa bankas klientu klientiem, un iespējams, ka pa bankas klientu klientu klientiem, lai pārliecinātu uz to, ka mēs nebūsim vidējie, kuriem beigās būs jānes viss smagais atbildības sloks. Varbūt jau pabeidzot šo sankciju tēmu, mēs saprotam, ka varbūt uzņēmumi nesako līdzi tik intensīvi, kā bankas to dara šai tēmai, un var gadīties kāds partners, kas 6. aprīlī ir iekļauts, piemēram, tikko sankciju sarakstā. Tas ir viens stāsts, ja ir savukārt piemērs, kā Uldis minēja, kur apzināti zinot, ka ir sankcija sarakstam pakļauts uzņēmums, kas no kā kaut kas tiks pirkts, un mēģina schēmot, lai to apietu, nu, tas būs pavisam cits stāsts, un tur tās sekas no bankas skatpunkta noteikti būs krietni savādākas, un visticamāk sadarbība tiks pārtraukta, jo nu, uzticība vairs nav, ka klients stāsta taisnību, sadarbojas banku un tamlīdzīgi, ja klients pats ir iesaistīts schēmā, kas sankcijas apiet. Lūk, tad tas ir tik tālu par sankcijām, un tālāk jau tad pārējot pie nākošās tēmas, kas pilnīgi nav jauna, proti tad klientu izpēte, klientu padziļinātā izpēte uz risku balstīta pieeja sadarbības uzsaukšana, pa sadarbības pārtraukšana, tas ir tā praksa, kas ir jau bankās strādā jau, man liekas, kaut kāds gadus 20, ja ne vairāk, Atšķirība tikai tā, ka laika gaitā tad notikusi evolūcija, šīs prasības ir palikušas stingrākas, specifiskākas un tā tālāk un tā joprojām. Es atceros to laiku, kad 2003. Gadā bija bankas, kas sāka ieviest klientu anketes, kas šobrīd ir absolūta norma un pat prasības stipri vairāk, bet, ka parādījās pirmās klienta anketes, tad bija no ārprāts, kas tagad notiks, visi klienti aizies projām. Ja? Vai nedoties klientam, taču jāatnes uz banku, ir pase, jāidentificējās, un pases kopija jāpliek klienta failos. Mēs runājam par kaut kādu senu vēsturi. Šobrīd tad notikusi diezgan būtiska evolūcija, kas ir absolūti normāli, ar ko ir vienkārši jārēķinās, un arī tās prasības, ko teiksim, bankas izvirz klientiem, jo šādas prasības tika izvirzītas bankām, arī ir pieaugušas, un viņas ar katru brīdi, es zinu vairāk, kļūst vairāk no form over substance principu balstītas, kā uz substance over form principu balstīta, jo tad risku pieeja, kas tiek proponēta jau labu laiku attiecībā uz klientu izpēti, tieši nosaka to, ka absolūta standarta tehniska čeklista nav un nebūs, tad katrā gadījumā bankas vērtē klienta risku, veids darbības proporcionāli šim te riskam un attiecīgi pieņem lēmumus proporcionāli šim te riskam. Un šis par šo tad attiecīgi tad juris pastāstīs drusiņu vairāk. Jā, kā Uldis minēja, tās prasības nav jaunas, bet varbūt tās principi kā tāda nav jauna. Tie jau sen ieviesti, sen zināmi, ka mums jāpazīst savi klienti, mums jāsaprot, ar ko viņi nodarbojās, un mums jāuzraug klientu darījumi, lai jebkurā brīdī, kad regulātors atnāk un pajautā mums, ko šis klients dara, mums ir ticams stāsts, ko stāstīt, un ideālā gadījumā arī kaut kādi dokumenti, kas šo stāstu pamato. Tas, kas ir mainījies gadu gaitā, un ārlietu ministrijas pārstāvis, mēs šķiet minēja arī iestāšanos OECD, kas bija pirms pāris gadiem, kad arī pamainījās kārtīgo reizi regulējumu šajā jomā, ir it kā nianses detaļas, bet, kā mēs zinām, tad vēlns bieži viens lēpjas šajās te detaļās. Un, ir arvien konkrētākas prasības, kā jāvērtē riski, kas saistīta klientu, kas ir tie riska indikātori, kas kaut kādos apstākļos klienti ierindo augstā riskā, kāda veida tieši uzraudzības mehānismi jāievieš bankām un tamlīdzīgas lietas, kas var radīt iespaidu, ka kaut kas fundamentāli mainījies, bet īstenībā mainījušās šīs te mazās nianses, kas bankām jāievēro, lai joprojām nodrošinātu pazīst savu klientu principu ievērošanu. Un tad papildot drusciņu Juri, tad ja kādam liekas, ka pēdējā mēneša laikā vai pēdējā divu mēneša laikā ir notikušas kaut kādas dramatiskas izmaiņas likumdošanā, ka rezultātā tagad klientiem ir ļoti jābaidās, tas ir pateikt, tad nekāda bonitīs fundamentāla izmaiņa nav, viņas nav bijušas. Prakas stāsts ir tikai par to, ka šī riska tolerance ir mainījusies.
Jā, un tas saistīts arī ar banku stratēģiju, noteikti pārskatīšanu, par ko Ieva jau minēja, ka katra banka pati definē savus stratēģiskos mērķus, arī tā skaitā riska apetīti, uzņemties kaut kādus riskantākus darījumus. Ir bankas, kas apkāpo čaulus, ir bankas, kas no tādiem darījumiem norobežojas, vai tāpēc, ka uzskata par pārāk riskantiem, vai uzskata, ka viņiem nepietiek kapacitāti šādas darījumus pieskatīt. Bet vispamatā, protams, ir riska izvērtējums un uz riska balstīta pieeja. Un, jebkurš klients Latvijas bankās tiek vērtēts un vērtēts no tā, ne tikai no kredīta riska viedokļa, kāds jau sen ir bijis, bet arī no tā, cik lielu potenciālu risku bankai no naudas atmazgāšanas viedokļa šis klients rada. Vairumā gadījumu, 90%+ gadījumu, standarta zema riska klientiem nevajadzētu būt nekādām problēmām neatvērt kontu, ne arī sadarbības laikā. Banka visticamāk pat šādus klientus netraucē ar jautājumiem un neprasa sniegt paskaidrojumus vai dokumentus par kādu konkrēto transakciju, kas kontā ir noticis. Apstākļos, kad ir kaut kāds nosacītā riska indikātori, risks ir augstāks, tad tas, ko likums prasa, no mums veikt padziļināt izpēti, kas nozīmē drusku vairāk informācijas iegūt par klientu, drusku detalizētāk saprast, kas tad īsti ir tie darījumi, kas notiek kontā, kas ir klienta biznesa kopumā, ja tas ir relatīvi jauns biznesa, kas ir šīs te naudas avots, kas ir ieguldīta, un, protams, pār visam arī patiesā labumgūvēja noskaidrošana, kas tieši tāpēc, lai varētu monitorēt sankciju riskus un saprast, kāda riska tur piemīt, tad ir nepieciešams noskaidrot, kas tad ir aiz šī te mūsu klienta. Pat, ja tur ir vairāk uzņēmumu ķēde, mums jāatrod fiziskā persona, kas reāli kontrolē vai gūst labumu no visu šī te uzņēmuma darbības. Un iegūstamās informācijas apjoms, tas var atšķirties un galvenais iemesls ir, kas ir tas riska indikātors. Kāpēc mums ir nepieciešams drusku tuvāk šo klientu papētīt? Ja tā ir sarežģīta īpašnieka struktūra, tad visticamāk mēs vairāk fokusēsimies uz informācijas iegūšanu par patiesiem labumu guvējiem. Mēģināsim dokumentāli pamatot šo ķēdīti no mūsu klienta līdz pat fiziskai personai, kas gal rezultātā kontrolē šo uzņēmumu. Ja tas ir kāds konkrēts darījums, kas piesaistīs mūsu uzmanību, tad visticamāk mēs fokusēsimies tieši uz šo te darījumu un prasīsim papildus informāciju dokumentus par darījumu. Darījums uz Irānu, laikam nebūs labs piemērs, uz Irānas pierobežu pieņemsim, varētu izraisīt šādu te interesi. Vai netipiski liels darījums, ja ir uzņēmums atradis jaunu sadarbības partneri un konta apgrozījums būtiski pieaudzis, iespējams arī tas piesaistīs bankas uzmanību. Un tad mēs gribēsim saprast, kas ir šis jaunais partneris, vai pakalpojumi, kas tiek sniegt, vai preces, kas tiek piegādātas tās pašas, kas līdz šim un tamlīdzīgi. Atverot kontu, ļoti iespējams, ka mēs gribēsim detalizēt saprast arī to biznesa modeli, biznesa loģiku, ar ko tad uzņēmums vispār nodarbosies. Tas ir tas, ko regulātors no mums sagaida, ka konta atvēršanas brīdī mums ir pilnīga skaidrība par to, ar kādu mērķi šis konts tiek vērts vaļā. Un šī informācija pēc tam tiek izmantot arī salīdzinot, vai kontā tas, kas notiek tiešām atbilstam stāstam, ko stāstīt uzņēmējs, tad, kad vēr vaļā kontu. Bet varbūt atkārtošos, bet vairumam klientu 90%+, visticamāk ar šo vispār nav bijis saskara, banka viņus nav traucējusi un nekādas papildus jautājumas nav prasījusi vai skaidrojums nav prasījusi. Par tiem riska faktoriem drusku jau pieskāros tādās detaļās, bet varbūt tās tie četri lielie virzieni, kas vēsturiski nav mainījušies. Viens ir tad risks, ko rada pats klients, un tur ir gan patiesie labumu guvēji, gan šī īpašnieka struktūra, kas varbūt caurspīdīga, necaurspīdīga. Tur varbūt nozare, kurā klients darbojās, ir nozares, kas ir potenciāli lielāku risku, ir nozares, kas savukārt ir varbūt zema riska nozares. Valsts un geogrāfiskais risks gan sadarbības partneru ziņā, gan arī pašu klientu dalībnieku patieso labumu guvēju ziņā. Arī pārstāvi, ja tie ir ārvalstnieki, ļoti iespējams, ka tas ir kā riska paaugstinošs faktors, PVN schēmās bija ļoti tipiski ielikt valdes locekļus no austrumu zemēm un tad veikt kaut kādas nelikumīgas darījumus, paredzot, ka policijai būs daudz grūtāk iegūt informāciju no šiem cilvēkiem, ņemot vairāk, viņi ir valstīs, kas varbūt netik labi sadarbojas ar mūsu tiesību aizsardzības iestādēm. Izmantotie pakalpojumi un produkti arī kā riska faktors.
starptautiskie maksājumi riskantāk kā iekšzemes maksājumi, skaidra nauda, papildus riska avots, tamlīdzīgi. Katra banka noteikti arī diezgan ir pati izveidojusi savu kaut kādu riska vērtēšanas mehānismu un savus produktus sagrabējusi. Nav universāls čeklists, bet ir kaut kādi vispārēji principi, kad nu, skaidra nauda ir paaugstināta riska avots, starptautiskās transakcijas, iespējams dolāri, sankciju risku dēļ arī ir fokusā un tamlīdzīgi. Piegādes kanāla risks, nu, ņemot vairāk Latvijā, piegādes kanāls ir ļoti attīstīts un tā pamatā ir internetbanka, tad nu, tur šis riska faktors visiem klientiem ir diezgan vienāds, pieņem, ka valstīs, kur šī joma nav tik ļoti attīstīta, tur varētu diferencēt attālināti iespēju veikt maksājumus no klātienes filiāles apmeklējumu, kur maksājuma uzdevums tiek iesniegts, kur ir iespēja papildus jautājumus uzdot un kaut kādu papildus kontrolu veikt. Tad tur varētu būt atšķirīgs risku vērtējums tajā ziņā. Nē, es varbūt necitēšu FKTK kā noteikumus un prasības, bet viena lieta, ko es gan gribētu pieminēt, ir termiņi. Un nav tā, ka banka pati brīvi var noteikt termiņus, cik ilgi tad pētīt klientu, iegūt informāciju un tamlīdzīgi. Ir diezgan imperatīvi noteikts termiņš padziļinātā izpētē, un tas ir 45 dienas. Tātad no brīža, kad mēs konstatējam, ka klientam izpildās riska paaugstinoši faktori, un mēs sākam padziļināto izpēti, regulātors mums dod 45 dienas, lai pabeigtu izpēti pēc būtības, kas nozīmē, ka izdarītu secinājumus par klientu biznesu, patiesiem labumu guvējiem, un secināt, ka viss ir kārtībā, mēs saprotam. Tas ietver arī termiņu, kur mēs dodam klientam informācijas sniegšanai. Apstākļos, kad informācija netiek iesniegta, tiek iesniegta nepilnīgi un nāks atkārtot prasīt, nu, paliek ļoti, ļoti maz laika vērtēt to, kas ir iesniegts. Un tāpēc tas secinājums, varbūt, ko uzņēmēji var darīt, lai šo situāciju, lai sadarbību banku uzlabotu, nu, būtu pietiekami atsaucīgiem un informāciju sniegt. Nevilkt garumā, nesniegt pa daļām, neatteikties sniegt, jo, ja klients atsakās sniegt informāciju, secinājums nav iespējams izdarīt, un, nu, principā, citi risinājumi, kā šķirties no šādiem klientiem, bankai vairs nav. Tas tiesa, divas konceptuālās remarkas. Pirmā lieta ir tāda, ko es gribētu īpaši akcentēt, ka tomēr tas, kas notiek pasaulē notiek, aizvien tālāk un tālāk virzība attiecībā uz caurspīdīgumu, also naudas, mēs atrītu par transparency. Tas attiecās pirmkārtām, un tad primāri tas attiecās uz īpašnieku struktūru, jo, protams, mēs zinām, ka tas ir čālis vai šēli, vienalga tiem offshore, kur nosaukumus lietojam pietiekoši bieži tiek īpaši izmantot tā iemesla pēc, lai maskētu šo informāciju par to, kam tas uzņēmums īstenībā pieder. Tas prasības to, ka bankām ir jānosaka savu klientu patiesi labumu guvēru spēku akurāt kopš 2005. Gada. Tas ir ļoti vecs prasība, bet tas par transparency, tas pēc būtības attiecībās Latvijas uzņēmējiem sāk parādīties tikai šogad, jo no 1. Aprīļa uzņēmuma reģistrā jābūt pieejama informācija par to, kas ir uzņēmuma patiesi īpašnieki. Nu, jums vienai par Latviju ar dibinātiem klientiem. Tas būtu viens. Varbūt tās piebildīšo, ka beidzot ir likumā iestrādāt normu, ka pašam uzņēmumam ir jāzina, kas patiesais labumu guvējs. Jo līdz šim bija situācija, ka bankām bija pienākums noskaidrot, kas tad ir klienta patiesais labumu guvējs, bet vietējā uzņēmuma pārstāvis varēja teikt, ka nu, piedodiet, es nezinu, kas ir šī te garā akcionāru ķēdes galā, man šāda informācija neviens nav devis. Un tas ir mainījies ar nesenajiem grozījumiem likumā, un tagad uzņēmumam šāds pienākums ir, un nav iespēja vairs teikt bankai, ka piedodiet, es nezinu. Ja tas, tad pēc būtības tas ir tās viena lieta, ar ko Latvijas uzņēmumiem ir jāsaskarās, ka mums līdz šim bija praksa, un viņi tur zināmās noteiktās biznesa jomās, viņi bija gan raksturīgi, ka bija Latvijas CIS, kuras bija vēl viens CIS, un pēc tam bija beigās Kipre, ziņas bija divas Panamas, trīs bija viena, beigās vēl nezinu kas. Tagad beigās mēs to visu blīvu metam malā, kā mēs mēdzam teikt, un es viņu sauc žargonās prasmē par blīvēm, beigās kam tas īstenībā pieder. Tas ir primārais jautājums. Un mēdz būtu situācijas, ka mums ir viena informācija, kurš, kam tas īstenībā visu pasākumus pieder, un te pašu laikā mēs skatāmies uzņēmu reģistrā, tur ir kaut kas cits, vai nav iespējams noskaidrot. Un tas, teiksim, rada problēmas. Tas ir viena lieta, kas attiecas uz transparency, attiecībā par to, kā mēs bijām pieraduši dzīvot, un tā kā mums tagad ir jādzīvo. Otrā lieta ir darījumi. Tātad jā, savā laikā, teiksim, bija pilnīgi ok, kaut kāda atpakaļ, teiksim, kad nu, mēs pārrodam preci vai pakalpojumus kaut kādam piegādātājiem kaut kur austrumos,
un nauda atnāk no kaut kurienes, bet nu, tikai pilnīgi noteikti ne no tā, ka mēs beigās to pakalpojumu esam precisam piedāvājuši. Samaksā kaut kāds offshores. Ja, tad atkal teiksim pret šādu veidu darījumu, šī tolerance attiecībā no caurspīdīguma principa ir, nu, ir aizgājusi līdz tuvu līdz nulē. Proti, jūs varat būt pilnīgi reāls Latvijas strādājuši uzņēmums. Kurš piegādā vai piegādā konkrētas preces vai pakalpojumus, bet maksājumi tiek saņemti no nezinu kurienes, nezinu no kā, un nav iespējams salikt kopā faktisko teiksim, preces vai pakalpojumu piegādes faktu ar norēķinu faktu, vai šis norēķinu fakts vispār nu, nesaliekams kopā. Jā, tas bankām rada zināmu stresu, jo mēs nevaram pārliecināties, ka tas ir tik tiešām tas, par ko iet runa. Un tad mēdz būt zināmu gadījumu, kad banks uz šādiem konkrētiem darījumiem skatās, tad ar diezgan lielām aizdomām, savukārt, ja piemēram ir klients, kuram ir 80-90% ienākošiem maksājumiem trāpa šādās kategorijās, tad tikai nu, nezin no kā, nezin par ko, tad iespējams, ka arī banka šajā gadījumā, tad balstoties uz šo pašu piesaukto risku valstīto pieeju, vienkārši klientam saka tā, mīļais klient, mēs lielāko prieku izpildīsim tos maksājumus, viņi būs jauki un transparenti, tad un dodot šo tad vienkāršo iespēju un alternatīvu, vai nu tad mēs mainām šo biznesa modeli, šajā gadījumā es domāju vairāk klientu nevis banku, lai mēs šo modelu mainām, klients mainās, un mēs turpinām strādāt, vai gadījumā klients saka, ka nu, cits biznesa modelis nav viable, nu tad tādā gadījumā mums tad mēdz būt bankas, kuras vienkārši šādu veidu klientiem šķirās. Tāpat arī, teiksim, vēl pēdējo dažu nedēļu laikā es dzirdēju vairākus apgalvojumus par sauktiem arbitrāžas iespējām, proti, ka banku prakses fundamentāli atšķirās. Gribētu izstāstīt divas lietas. Pirmā lieta ir tāda, ka bankām atšķirās risku apetīte, un bankām atšķirās var atšķirties tad resursi, kas ir bankai pieejami, lai konkrēti riska veidu vadītu. Piemēram, teiksim, ir motociklisti, kur brauc tikai saulēnā laikā, jo viņi negrib nopirkt tas, kas jāvalk virsū, lai jāvarētu braukt slapjā laikā, un ir tie, kuriem tas viss ir un kuri brauc. Nu, es esmu tas, kurš brauc slapjā laikā, ja? Bet izņemot gadījumus, ka jānāk ir kaut ko stāstīt, un attiecīgi nu, jābūt uzvārts. Es ar motociklu nebraucu vispār atšķirīgi. Jā, tāpēc, ja mūsu risku pieeja atšķirās, bet, teiksim, abiem diviem mums ar Juru pastādās pilnīgs tiesas. Tad darām, kā mēs uzskatām par pareizi, attiecīgi, kā mēs tos riskus vadām. Līdzīgi arī attiecās uz bankām, tas ir punkts pirmais. Punkts otrais jāatzīmē, kad lielās bankās, kur ir klienta apkalpošanas kolēģi, mēdz būt normālas situācijas, kad viens klienta apkalpošanas kolēģis vienam klientam ir spējis izstāstīt kaut ko labāk vai pat klientam nepamanāmā veidā dabūt visu informāciju, kas ir jāiegūst. Un mēdz būt kāds cits kolēģis, kurš vienkārši klientam pasaka atnes hosdokus vai atnes saimniecisko darbību raksturošos dokumentus bez stāsta par ko, kāpēc un tā tālāk un tā joprojām. Un tad var rasties sajūta tāda, ka, nu, bankām atšķirās pieeja, varbūt tā, ka īstenībā pieeja neatšķirās, atšķirās vai nu risks, riska tolerants vai otrs gadījums, ka vienkārši atšķirās tiesim, konkrētais darbinieks pret konkrēto klientu, kā viņam izdevies sarunāt vai noskaidrot tas, kas ir bijis jānoskaidro. Nu jā, visiem noteikti bija iespēja izlasīt mazo druku slaidu. Tie praksē sastopamie šķēršļi, kad var gadīties, ka sadarbība netiek uzsākta vai tiek pārtraukta, bet gribu teikt, ka tie nav nepārvarami šķēršļi. Varbūt izņemot pēdējo, kur sankciju jautājums atkal tiek skarts, pārējais viss ir kaut kas noteikti, kur banka vērtē katru gadījumu individuāli un nu, skatās, kas... Vai tas, kad biznesa nav saistīts ar Latviju, cik tas ir kritiski, vai mums tas ļoti apgrūtina uzraudzību šīta kontā notiekošo transakciju vai nē? Ja atbilde ir jā, tas būs ļoti sarežģīti un dārgi. Iespējams, ka tad riska apetīte ir nodefinēta tādā veidā, ka mēs sakam, ne, ar šādiem klientiem mēs diemžēl nesadarbosimies. Starptautiskā tirdzniecība, juridiskā persona šeit, prece nekad Latvijā neparādās, tiek vest no Ķīnas uz nezinu, Dienvidameriku piemēram. Ja? Iespējams, kādai bankai tas profils būs tāds, ka viņi ar šādiem klientiem negribēs sadarboties. Kādu citu varbūt savukārt to darīs. Patiesie labumi guvēji no ārvalstīm. Riska faktors vai nepārvarams? Nē, ja mums ir pilnīgi skaidrība par šo personu, saprotam, ar ko šis cilvēks nodarbojies iepriekš, no kurienes iegūs naudu, ar kādu mērķi veido biznesu Latvijā. Tas ir ļoti, ļoti saprotams un izstāstāms stāsts, ja vēl attiecīgi piedokumentē, var iesniegt attiecīgs dokumentāls apstiprinājums, ļoti iespējams, ka sadarbība tiek turpināta vai tiek uzsākta. Ja tas stāsts nav tik labs, nav tik veiksmīgs, ir jauna persona, kuras vecāki ir bijuši politiķi, piemēram, kādā Centrālā Azijas valstī,
un viņš strauji kļūst turīgs, nu, varbūt tas būs ārpus riska apetītes. Jā, nauda atnāk no offshore, attiecīgi vēlās nopirkt nekustamo īpašumu Latvijā, viss ir ļoti forši, ļoti jauki, jā, bet tad naudas izcelsmē, tad ir paaugstināts risks, proti iespējams, ka tā ir korupcija, iespējams, ka tas ir kukuls, un lai mēs varētu uzsākt sadarbību, mums vajag izdarīt vienu elementāru lietu, būs 100% pārliecinātiem, ka tas tā nav. Un ja mēs neesam 100% pārliecināti, ka tas tā nav, tad tādā gadījumā mēs to risku atsim redzot uz sevi neņemsim. Nu, tas, man liekas, sasācās pirmo punktu, ka varbūt tā vērtēšana ir vismazākā, tas vienkārši faktu konstatācija. Tātad mēs palūdzām paskaidrojumu, palūdzām sniegt dokumentus, saņēmām atteikumu vai vienkārši klusēšanu no klienta. Nu, tur īstenībā nav daudz variantu. Bankai vienkārši jālēma par šādu kontslēgšanu. Tāpēc atkārtošu aicinājumu, ja banka pie jums vēršās ar lūgumu sniegt kaut kādu paskaidrojumu par konkrētu transakciju, iesniegt dokumentus, kas to pamato vai izstāstīt kaut ko vairāk par patiesiem labumguvējiem, nu, tam varbūt sekas, ja jūs šādu prasību ignorēsiet. Vienkārši tas jāapzinās. Protams, ir tiesības nesniegt informāciju, bet savukārt bankai tad nav pienākums turpināt šādas attiecības klientu. Jautājumi? Labdien, es sauc Jelena, es pārstāvu BDU Latvijā. Mums ir ļoti daudz dažādu uzņēmumu. Man ir respektīvi divi jautājumi. Kā rīkoties parastajiem? Pieņemsim, piemēram, vairumtirgotājs Latvijā, kurš pārsvaru strādā ar Eiropas uzņēmiem. Pirmais jautājums – sankcijas saraksti. Vai ir iespējams kaut kur atrast kopsavilku, lai uzņēmums savā iekšienā varētu uzreiz izšķikot? Vai tie, jo tur kāda arī notiek 10 minūšu laikā. Labi, viņi aizpilda kaut kādu anketu vai viņi aizsūta, viņi tos cilvēkus pretēji nekad mužam nav redzējuši, nu, tā kā nezinu, bet papīrs pats ir visu. Konsolidēta sankcijas saraksts ir pieejami gan OFOK mājaslapā, gan arī Eiropas komisijas mājaslapā. Pieņem, ka ir, ir pakalpojumu sniedzēji, kas jau piedāvā dažādu veidu risinājumus, kur ir konsolidētas sankcijas sarakstu versijas, ļoti ērti lietojums un tamlīdzīgi, protams, par attiecīgu samaksu tas būs. Ir iespēja noteikti veidot arī kaut kādu savu risinājumu un laiku pa laikam vienkārši šos sarakstus atjaunot, tad, kad presē pamanīts kārtējais virsraksts, ka ASV nosaka sankcijas Krievijas uzņēmēji. Labi, paldies. Un otrais jautājums, vai ir kaut kāds ierobežojums summām, piemēram, tas pats vairuma tirgotājs, viņi varbūt maksājumi pa 100 tūkstošiem, 10 tūkstoši vai 1 tūkstoši, vai jūs pievērstat uzmanību tam? Vai tas ir sankciju sakarā jautājums vai izpēt? Nē, ja runa par sankcijiem, kāds sākas padziļināta izpēt? Padziļinātā izpētē varbūt vairāk iemesli, kāpēc viņi sāks, un atsevišķos gadījumos tas var pat nebūt saistīts ar kaut kādu konkrētu darījumu. Protams, ja darījums summas lielāks, risks potenciāli ir lielāks. Nu, pārskaitīt 100 eiro vai pārskaitīt 100 tūkstošus eiro, bankai risks, protams, ir savādāks. Fokus ir uz lielākām summām. Katra banka pati nosaka kritērijus, pie kādiem izpildoties padziļinātā izpēte tiek sākta. Kopīgais visiem noteikti ir FKTK noteikumos nodefinētie obligātie gadījumi, kad sakrītot vairākām pazīmēm un konta apgrozījumam, tur 3-6 mēnešu periodā vai 12 mēnešu periodā, ir vienkārši pienākums veikt padziļinātu izpēti. Labi, paldies. Ko darīt situācijā, ja bankā fronta darbinieks, pieņemsim, visi dokumenti ir piegādāti, saimnieciskā darbība ir skaidra, ir nodokļi ir nomaksāti, nav nodokļu parādi, kas ir diezgan lielā apjomā, bet darbinieks saka, nu, mēs nevaram jums atvērt kontu, un tad, nu, pamatojoši iemesls ir tāds, ka mēs nevaram sniegt informāciju. Ko darīt tādā gadījumā? Un uzreiz rodās priekšstats tāds, ka, nu, šis cilvēks, acīm redzot, nav uzņēmējs, nesaprot uzņēmē darbību, nespēja compliance nodaļā paskaidrot uzņēmē darbību, parādīt uz spēcīgiem momentiem, un nu, tas ne tikai bankās, tas arī ir valsts iestādēs, bet kad darbinieks nav kompetents pietiekoši. Un te noteikti vairākas tās situācijas,
varētu būt vai vairāk iemesli. Viens noteikti varētu būt saistīts ar to pašu bankas riska apetīti, kur nu, bankas stratēģija attiecībā uz naudas, potenciālo naudas atmazgāšanas risku uzņemšanos ir pietiekami konfidenciāla informācija, ko darbinieki klientiem nesaka, ka piedodiet, jūs darbojaties industrijā, kas mums ir pārāk riskanti, vai jūs esat no valsts, kas mums nav akceptējama. Tas varētu būt viens stāsts. Otrs, nu, nezinot konkrēto situāciju, ir kaut kāda varbūt riska parametri nostrādājuši sistēmā, kas saka, nu, šis riska līmenis ir pārāk augsts, mēs to nevēlamies uzņemties, un tāpēc tiek atteikta konta atvēršana. Nē, principā, drusku nedaudz papildināt, Juri teikt, ja klientam tik tiešām nav, nu, nav skaidrs šis te iemesls, kāpēc šī sadarbība tiek pārtraukta, noteikti var vērsties pie iesnieguma, piemēram, pie bankas vadības, kur mēs teicam, tā skaitā, piemēram, nu, katrā bankā šāda praksa atšķirās, tad šādas klientas sūdības tiek izskatītas, un, teicam, iespēja robežās mēs arī dodam plašāku skaidrojumu, bet, kā jau Juris teica, ir, nu, mēs diezinu, vai ļoti detalizēks sāksim skaidrot, ka, nu, piemēram, mēs esam ar datumu tādu un tādu mūsu, teicam, AML riska politikā esam iekļāvuši, piemēram, azartspēļu industrija kā no-go mūsu grupai. Nu, tas visdrīzāk tiesa nekur neprādīsies, bet mēs varētu būt šādi iemesli. Vienlaicīgi arī mēdz būt situācijas, kad klients, kurš saka, bet tas atkal teiksim jārunā par konkrētiem gadījumiem, mēdz būt situācijas, ka klients saka, kāpēc jūs man sviežat ārā, vienlaicīgi tiesa, tas, ko es zinu, teiksim, viņam ir tas viņa labo darbu saraksts pēdiņās, ir pietiekoši garš, tur nu, nodokļu parādi, fiktīva uzņēmējdarbība darījuma ar PVN karuseli iesaistītiem uzņēmējiem un tā tālāk, tā joprojām viņš mums to neko nesaka, viņš saka, viss ir labs uzņēmējs, kāpēc jūs mums sviežat ārā, visi tā dara. Ja, nu, tas būs vienkārši tas gadījums, kad nu, visi tā dara nederēs. Nu, varbūt, ja mēs runājam vēl par gadījumiem, kad tiek pārtraukta sadarbība ar esošu klientu, nu, tam, man liekas, vērts uzsvert, tas nav vienpersonisks bankas frontline darbinieku lēmums, nekad. Ir noteikti eskalācijas mehānismi, kā šādu lēmumu tiek pieņemta, un nav tā, ka filiālē darbinieks vienkārši kaut kādu voluntāru iemeslu dēļ izlem, kad ar šo klientu pārtraucam sadarbību un par to attiecīgi paziņo. Ir dažādas lēmumu pieņemšanas instances bankas iekšienē, sākot no četrāts principa, beidzot ar komitejām, kur šie jautājumi tiek skatīti un vērtēti. Plus mēs arī šobrīd strādājam kopā ar LTRK pie risinājumu attiecībā uz Latvijas Komercbanka asociācijas ombudu, kādā veidā izskatīt iesaistīt ombudu, kā tad arbitrāžas mehānismu šādās diskusijās starp klientiem un bankām. Tas, protams, prasa zināmu juridisko sagatavošanos, jo tomēr klienta bankas informācija tiek aizsargāta kredītiestāžu likumu, un tad konkrētas detaļas publiski tiesam diskutēt. Vienkārši nu, ir pretlikumīgi. Tie pašā laikā mēs darīsim mūsu labāko, lai šāda te arbitrāžas mehānismu, piemēram, lai klients, kurš tiešām patiesi jūtās, ka viņš ir izdarījis visu pilnīgi absolūti totāli OK un bankai kaut kas nepatīk un viņi ir viņi nevar vaļā kontu vai B. Pārtrauc sadarbību varētu šo jautājumu izdiskutēt, ka te piemēram tajā pašā ombudā paņemt vai saņemt vienu plašāku skaidrojumu vai vismaz dot iespēju izteikties un tad palūkt to trešās puses un trešās neatkarīgās puses viedokli par konkrēto jautājumu. Paredzēts uzņēmējiem, ja. Es atpārnos. Vienkārši tas 45 dienas, kamēr izpētīs, kamēr noskaidros, vēl pēc tam ombudu apstrīdēs, man jau tā nauda būs jau būs sen vajadzīga, lai es guldītu iekšā atkal. Kas seks tos zaudējumus uzņēmējiem? Izrādīsies, ka nepamatot. Tas ir bijis. Visi kārtībā, kas seks zaudējumus? Es pieņemu, kad ir vispārējais process, kā var piedzīt zaudējumus no vainīgā un atšķirībā varbūt no citām situācijām. Nu, bankas ir šeit un viņas būs šeit un neizvairīsies no atbildības, ja tāda iestāsies. Skaidrs, paldies. Varbūt es pamēnīšu no drusiņu un centrālīņķi atbildēt. Bankas ir tieši akurā tāda paša uzņēmīga kā jūs. Mums ir tieši tāda paša riska, ar kādiem riskēt jūs, jūs riskēt, teiksim, ar saviem sabiedrības partneriem, ar laicīgu samaksāšanu un tā tālāk tā projām. Bankām ir arī savs biznesis, teiksim, nu, un attiecīgi, protams, mēs bez jums iztikt nevaram, un jūs bez mums arī iztikt nevarat, un mums ir kaut kā kopīgi jāsadarbojās. Protams, pastāv visu šīs diskusijas situācijas,
Bet vienkārši nu, vēl vienreiz man gribētos izstāstīt un īpaši akcentēt, lai visi saprastu, ka tie laiki, kad, principā, kad bankas ar vieglu prātu uzņemēs jeb kādu maksājumu un neatkarīgi no tā, kāds risks nāk kopā ar šo maksājumu, šie laiki ir sen un sen pagājuši. Un tāpēc vislabākais veids ir, pēc būtības, ja mēs runājam par sadarbību ar esošiem bankas klientiem, ir uzturēt šīs attiecības pietiekoši ciešas. Un apmainīties operatīvu ar informāciju par to, tad kādu jaunu biznesa partneri jums parādās un tā tālāk tā joprojām, lai šādus iespējamos riskus viņus atrisinātu un novērstu nevis tā, ka nauda nāk un tad tā konta nav un kur te viņi sūtīt no tā nauda kaut kur iesprūdus, bet to darīt pirms tam, kā tas ir noticis. Jo tie gadījumi, kad tie darījumi tiek apturēti, tad viņi ir pamatā, tad viņi ir ļoti reti un viņi ir ļoti specifiski. Un šos riskus ir iespējams noteikti saulēcīgi. Un tad ir stāsts vienkārši par sastarpējo izglītošanu, sastarpējo mācīšanos. Tas, ko es jau teicu arī sākumā, īpaši attiecībā uz tiem darījumiem, kas saistīti ar paaugstinātu risku jurisdikcijām vai specifiski ar kaut kādām saucamā, duālās izmantošanas precēm, kur, piemēram, nezinu, helikopteris Mi 8, viņš var tikt izmantos gan pavisam miermīlīgiem mērķiem, gan arī pavisam nemiermīlīgiem mērķiem atkarībā no. Un tad, ja kaut kā par tādu darījumu iet runa, tad labāk par to darīt un runāt pirms tam, kad tas darījums notiek, jo tad tādā gadījumā mēs spējam precīzi klientam izstāstīt, kādi dokumenti būs nepieciešami, lai pierādītu, ka tas Mi 8 veiks to miermīlīgo misiju, nevis kaut ko sliktu, lai tas viss izietu cauri, vai, ja gadījumā bankas riska tolerants ir zemāk, un viņi saka, ka viņi, piemēram, vispār neriskē ar kaut kādiem šādiem darījumiem uz, piemēram, Āfriku, uz kaut kādu humanitāru palīdzību, Banka to pateiks uzreiz, un jums nebūs tā situācija, ka nauda nāk, un tagad nezinu, ko ar viņu darīt. Tāpēc es stāstu par proaktivitāti vairāk. Cik liela attiecība ir jūsu bankā dolāru maksājumiem pret visām pārējām valūtām? Nav Latvijas specifika globāli ir pēc pagājušā gada datiem ir 36% eiro globālie pārskaitījumi un 37% dolāra pārskaitījumi globāli. Līdz ar to tā būtiskā izmaiņa ir tāda, ka pēdējos 3-4 gados dolāra īpatsvars ir pietiekama apmērā samazinājies un savukārt eiro īpatsvars ir palielinājies. Droši vien tālākais jautājums, vai tas var mainīties tālāk, nu, lielā mērā tā atbilde būs sameklējuma droši vien nākamo mēnešu diskusijās Eiropadomē, citur kāda būs vienošanās Eiropas Savienībā par Eirozonas tālāko stiprināšanu. Varbūt vēl piekomentējot, tas īpatsvars pietiekami liels, lai mums būtu iemesls uzturēt labas attiecības ar Amerikāņu bankām. Un atbildot uz, laikam, slēpto jautājumu, vai mēs varam darīt eiro to, ko mēs nevaram darīt dolāros, ja tad šeit neiet runa par tādu dualismu. Ja, tad tie standarti, kas ir jāievēro attiecībām, gan kā es minēju, kā uz klientu izpēti, darīju monitoringu, sankciju, compliance un tā tālāk, viņi nav atkarīgi nolūdus. Un mēs, vismaz bankas Latvijā, mēs nemēģināsim būt tie huligāni, kas tagad, ok, dolāros mēs to nedarām, tāpēc, ka to nedrīkst, savukārt kādā citā valūtā uz priekšu un lai veicās. Pēdējais jautājums, kādas tendences bankām uz kriptovalūtām Latvijā? Varbūt tās ne pa tendencēm, bet konceptuāli risks tur ir. Viņš ir grūti novērtējams šobrīd. Ir jau vairāk ziņojumi pasaulē publicēti par to, ka kriptovalūtas tiek izmantotas nelegālām darbībām naudas atmazgāšanai. Līdz ar to, es domāju, tā attieksme ir no ļoti noraidošas līdz diezgan vēsai, teiksim tā. Praktiskā aspekta. Tātad Komercbanka asociācijas vadlīnijās mēs esam vienojušies, kā Komercbanks Latvijā neapkalpo tos, kas ir kriptovalūtu exchange, kriptovalūtu mainītājs un traders. Varbūt situācija, kas ir pilnīgi normāla un pilnīgi ok, kad, piemēram, kāds vēlās nopirkt 0,000 bitcoinu, tāpēc, ka vajag kaut ko samaksāt, kur saka, ka jāmaksā bitcoinos. Tad tāda gadījuma ir ok, exchange un tā tālāk, tas pie patreizējās situācijas, pie patreizējā legulēm, pie patreizējiem riskiem, tas nav ok. Kā mēs zinām, regulācija mainās,
ir valstis, kuras pasaka totāli nē, ir valstis, kas ir pionieri, piemēram, tāpat Šveice, kur izdomā visu kaut ko jaunu. Mēs šobrīd uz to skatāmies pietiekoši piesardzīgi, ja mēs zinām, ka tie riski ir ārkārtīgi augsti, un mēs iesaistīsimies kaut kādās tālākās darbībās attiecībā uz kriptovalūtām tajā brīdī, kad mēs sapratīsim, ka tie riski ir A, izprasti, B, mēs zinām un spējam viņus vadīt. Kamēr šādi iespējas nav, mēs atturēsimies. Bet, manuprāt, kriptovalūtas ir bija un būs, tikai vienīgais vajag saprast, cik lielā mērā tas ir alternatīvais norēķina vide, ar attiecīgiem specifiskiem riskiem, tāpat kā melnais internets un tā tālāk. Tā joprojām, cik lielā mērā tas ir aktīvs un aktīvs burbulis, par to jau, man liekas, ir runāts neskaitāmas reizes, ka nu, bīstams pasākums diezgan. Tā kā, teiksim, pieiesim pie tā visi jautājumi ar rasu galvu un karstu sirdi un laiks visu noliks savās vietās. Laikam studentiem jānāk uz lekcijām uz šo telpu, viņi tur nervos mīņājās aiz durvīm un mēs viņus nelaižam iekšā. Tad, kad bija stāsts par personu, kas bija saņēmusi naudu no offshore un vēlējās iegādāties īpašumu, ja jūs padziļinātā izpētē esat konstatējuši, ka tur nav 100% tīrs darījums, tad vai jums kā bankas institūcijai tomēr nepastāv kaut kādu atbildību pret citām regulējošām institūcijām, Jūs iespējams esat atklājuši korupcijas noziegumu, vai jums nav pienākums informēt korupcijas apkarošanu vai tamlīdzīgas institūcijas? Uz visām Latvijas kredītiestādēm attiecās noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizācijas un terorismu novēršanas likums, kurai konkrēti uzrakstītas darbības, kādas bankām ir jādara. Tā skaitā varbūt gadiem, ka bankas ziņo kontrolas dienestam par attiecīgiem darījumiem, mēdz būt situācijas, ka bankas likuma 32. Panta kārtībā atturās no darījuma veikšanas. Vienkārši šo valādu runājot bloķē kontu, mēs būtu dažādi gadījumi, tas ir katrs atkal ir individuāls, konkrēts skatīts konkrētajā gadījumā, tiek pieņemts konkrēts lēmums. Paldies. Liels paldies. Turpinot mūsu darba semināru, došu vārdu Grēviņa kungam Rīgas biznesa skolas direktoram ar... Tādi ievadu mēs pagājušā gada laikā intensīvi kopā ar Rīgas biznesa skolu strādājam pie apmācību kursu izveides, kura būtu pieejama Latvijā un spētu sniegt šo starptautisko ieskatu pēc iespējas ātri brīdī, kad šie standarti tiek pārunāti un diskutēti. Un šī brīža norises mums labi parāda, ne tikai finanšu sektora darbiniekiem ir svarīgi šie kursi, bet arī uzņēmējiem, kurus arī kolēģi aicināja apzināties šos riskus un saulēcīgi vadīt. Tā kā īsai prezentācijai Grēviņa kungam. Paldies. Mēģināšu būt ļoti, ļoti, ļoti ādrs. Tātad tas, kā jau Liepiņas kundze minēja, pagājušo gadu sadarbībā ar Komercbanku asociāciju, mēs sākām daudz intensīvāk piestrādāt pie tā, kas RBSM kā izglītības iestādēji ir ļoti svarīgi. Un parasti, tā, es runāju jauniem studentiem, es saku, mēs esam otra visbīstamākā institūcija Rīgā vai Mēs gatavojam ļoti, ļoti bīstams cilvēks, un tie ir vadītāji, un viņi ir vienkārši bīstami, tāpēc, ka, ja viņi satais ziepes, tad attiecīgi cieši ļoti, ļoti daudz cilvēku. Vēl bīstamāk par mums ir tie, kas gatavo politiķis, bet par to mēs tagad nerunāsim, bet mēs gatavojam vadītājs, un pēdējos gadus ētika, caurspīdīgums, to, ko sauc angliski integrity, tās ir lietas, pie kā mēs ļoti nopietni piestrādājam, arī pievēršoties, esam daļa no apvienoto nāciju organizācijas čartera par atbildīgu vadības izglītību, un šis tieši ietilp tanī, ko mēs gribam darīt. Tā. Viņš iet spriekš, neiet spriekš, nu labi. Iet? Vajag nospiest? Ā, iet spriekš, ok. Un tas, kā mēs to saucam, ir finanšu industrijas programma, un viņa tika izveidota sadarbībā ar divām organizācijām viena nāk no ASV, saucās ACAMS un dod CAMS certifikāts. Tātad asociācija, kas apmāca un certificē cilvēkus galvenokārt finanšu jomā par to, kā neveikt nelegāli naudas transakcijas. Un otrs ir
jau bišķiņi vairāk, tas vairāk ir uz uzņēmēju pusi. Tas ir Chartered Institute of Securities Investment Londonā, kas ir dibināts sākotnēji pie Londonas biržas, bet tagad ir atdalījies, un viņi strādā vairāk tieši investīciju pusē. Uz jau vairāk uz investīcijām, tātad kas ir jaunie investīciju produkti, kā viņi pareizi noformējam un kā šajos te produktos izvairīties no naudas atmazgāšanas tādām iespējām un tādām lietām. Arī bez tām tas nāk klāt varbūt pilnīgi uzņēmuma pusē, kas ir Certified Financial Analyst, kas ir tieši skatoties no finanšu uzņēmuma, finanšu jomas certifikāts, kas atkal skatās uz investīcijām, uz riskiem, uz ētiku, uz visu ekonomiku. Tātad, kas bija tā mūsu ideja, ka mēs šīm organizācijām sadarbojamies, tas ir, šie ir visi vadītāji līmeņa certifikāti, kas palīdz, tās zināšanas palīdz, numur viens, skatīties, lai visas finansu darbība uzņēmumā, bankā atbilst caurspīdīgiem un riska saprotamiem standartiem. Ar akams ir vairāk tas, ka viņi ļoti, ļoti fokusējās vēl tieši uz nelegālo līdzekļu apriti, naudas atmazgāšanu un veidiem, kā to novērst, bet ne tajā tehniskajā līmenī, teiksim, kā Frant, teiksim, pirmie darbinieki bankā, bet tieši institucionālā līmenī, vadības līmenī, kā novērst to sistēmiski. Un tas, ko mēs piedāvājam Rīgā, arī uz visu Baltiju varam piedāvāt, kur mācās tātad ir sagatavošanas kursi priekš sautās KAMS sagatavošanas kursi, kas ir paredzēti, lai iegūtu KAMS kvalifikāciju vai certifikāciju. Tas ir 6 nedēļu kurs. Tas, ko mēs vēl tur arī liekam iekšā vēl papildus, ir arī Latvijas, Baltijas un Eiropas likumdošana šajā jomā. Nu, un arī viss tas lietas, kas ir saistīta ar šo kursu nolikšanu. Kāpēc mums viņš varbūt skolē ir ļoti mīļš, viņš ir ļoti situācija vai angliski sakot case-based kurs. Kāpēc tas ir tā, jo viņš tad vairāk runā par principiem un kā šos principus piemērot dažādās dzīves situācijās šodien un pēc gadu un pēc trim. Nevis tehnisks, kas varbūt prasās tādam tehniskiem darbiniekam pārbaudot transakcijas. Un pēc tam divi kursi, kas ir no Londonas, ja cilvēkam nav priekšzināšanas finansēs vispār, un viņš grib iet uz akams, tad šie divi kursi dod šie divi certifikāti apmierina tās vajadzības, ko akams pieprasa kā sākotnējās zināšanas, un tās ir saistīts par finanšu pakalpojumiem, bet ne tieši par investīcijām, un otrais ir tieši par investīcijām, tātad kādā veidā novērtēt, ka investīcijas, un tas var būt jebkurā veidā arī to, ko šeit kolēģi runāja par dažādām tirdzniecības darījumiem, kā tās ir riski saprotams un riski izvērtēts, un viens no riskiem neapšaubāmi nelikumīgi naudas līdzekļu aprite, nodokļu izvairīšanās un tādas lietas. Un trešā lieta, kas tad ir, ja ir trešā lieta ir Certified Financial Analyst, tas ir tāds trīsreiz garāks kurs, kur ir ļoti nopietns tieši arī finansu, no finansu jomas analītiskie jautājumi. Un ir CFA certifikāts, kur dabīgi ir daļa no naudas atmazgāšanas. Kas ir jāievēro, ja jūs ar to saskaraties īpaši ar akams kursiem, ir jāievēro tas, tā nav lieta, ko var izdarīt nakts vidū. Akams dibinātāju kaut kā tur tūs stāvoši ir dažādas ASV federālās aģentūras, un līdz ar to pieteikšanās process, lai jūs drīkstētu šeit mācīties, ir jāsaņem piekrišana no viņiem.
Un netik, ja mēs šeit Rīgā veicam akadēmisko pārbaudi, kas ietver jūsu cilvēku angļu valodas zināšanas un viņa akadēmisko, nu, teiksim, iepriekšējo pieredzi, tad mums ar viņiem, un jums būs jāizpild virkne informācijas disclosure, teiksim, informācijas izpaušanas atļaujas, viņi pārbauda ASV, vēl dažādi citas lietas, kas saistīta cilvēku, un mēs saņem apbildi, mēs drīkstam jūs mācīt vai nē. Un tas viss aizņem apmēram mēnesi, viss šis te process. Tā kā tanī brīdī, kad jūs savā uzņēmumā uz to skatāties, gribat šo speciālistus, kas par to atbild un strādā ar jūsu klientiem, lai no tā izvairītos, tad tur jārēķinās vienkārši ar laiku. Tie kursi notiek katrs 2-3 mēnešus, bet tas mēnešu laiks ir tas, ko tas prasa, lai to visu nokārtotu. Un pēc tam tad ir eksāmeni un atjaunošanas, uzlabošanas, viss tas pārējās lietas. Tā, tas ir tas veids, kā mēs jums varam palīdzēt, sakārtot sevi. Un tas, ko es gribu uzsvērt, tas nav tāpēc, dabīgi ir ļoti skaisti uzrādīt šo sertifikāciju. Bet nu, tā filozofija, kas mums ir, un ko mēs arī mēģinām taisa kursos iekļaut no savas puses, kā akadēmiska institūcija, ir kādā veidā, kas ir tā būtība, tām zināšanām, tiem principiem, kas ir jāievēro, lai ne tik vien šodien jūs izvairītos no ziepēm, bet arī sakārtot savu institūciju tā, ka nākotnē jūs būtu transparenti, caurspīdīgi un uzticam klientu bankām, citiem partneriem, kas arī jūs vērtēs. Skaidrs, labi, paldies! Liels paldies! Kreviņa kungs varētu vēl vienu nospiest, vienais podziņu. Jā, paldies liels! Redzi, kā? Paldies. No manas puses tāds pavisam īss kopsavilkums. Mēs noteikti šo uzskatām kā vienu no pasākumiem, kurus mēs pēc tā pieprasījuma, kas būs no Tirdzniecības rūpniecības kameras, no Darbadevēja konfederācijas, no citām asociācijām esam gatavi turpināt un piedalīties kopējas izpratnes veidošanā par tiem riskiem, kas katram no mums ir atbildīgi jāvada, un tikai kopīgi tos riskus vadot, mēs arī panāksim šo uzņēmējdarbības vidi, kurā varam turpināt attīstīties. No savas puses mēs arī turpināsim strādāt ar Rīgas biznesa skolu kā tādu kritisku partneri, kuru mēs pagājušā gada laikā esam izvēlējušies kā to, kur veidot šīs padziļinātās zināšanas un ļoti, ļoti patīk arī tas, ko Grēviņa kungs minēja, ka ir jārēķinās, ka ne tikai jūs vērtējat savus piegādātājus un partnerus, bet arī šobrīd, ņemot vērā šīs globālās norises par anonimitātes izskaušanu tīpaši Eiropas Savienībā, kur arī iepriekšējā nedēļā Eiropas parlaments pieņēma jauno direktīvu, principā ir pateikts skaidrs nē anonīmām uzņēmējdarbības formām, un arī Latvijā šie lēmumi jau pagājušā gada vasarā ir pieņemti. 11. maijā ASV stājas spēkā FinCEN izsniegta regulācija, kas ir saistoša visiem tirgus spēlētājiem, kas pieprasa zināt visus patiesā labumu guvējus uzņēmumiem, kas tiek apkalpot finanšu iestādēs, kas valkais sevi līdzi visus šos procesus arī uzņēmumu pusē, kur uzņēmumi skrīnē un pārbauda savus sadarbības partnerus, un arī viņi ir atbildīgi par šo savu sadarbības partneru pilnīgu pārzināšanu. Tāpēc nebūs izslēgts, ja jūs esat iesaistīti starptautiskā tirdzniecībā, ka jūs arī saņemsiet šādu veidu anketas ne no bankām, jūs saņemsiet šādu veidu anketas no citiem saviem partneriem, kas pērk vai kuri pārdod jums savu produkciju, un svarīgi, ka jūsu pusē ir zinoši speciālisti, kas saprot, kā ar šo apieties un kādā veidā integrēties šajā starptautiskajā vidē. Un tāpēc arī mēs redzam būtisku lomu ne tikai asociācijām, bet arī mācību iestādēm attīstīt šo virzienu. Un tāds mūsu praktiskais novērtējums mēs arī pagājušā gada laikā strādājot pie asociācijas vadlīnijām, kas mums mājaslapā pieejams, kur šie standarti ir izklāstīti. Bijām arī diskusijās gan ar zvērinātiem advokātiem, zvērinātiem revidentiem, notāriem, un mūsu tāds kopējā sapratne no šī bija, ka šis zināšanu līmenis par specifiskiem sankciju aspektiem īpaši Latvijā ir ļoti zems, un mēs sirsnīgi aicinātu citus palīgus uzņēmējiem ieguldīties un paaugstināt šo savu kompetences līmeni, lai ne tikai bankas ir tā
tās, kas mēģina skaidrot šos nosacījumus, bet arī praktiska palīdzība var būt jau saulaicīga un nodrošino to, ka Latvijas uzņēmēji, kas strādā maksājot visus nodokļus, strādā ievērojot visus nosacījumus, kas ir absolūti lielākā daļa, neatver sevi nepārdomātiem riskiem un neuzņems šos trešo pušu riskus, saprotot šo ģeopolitisko vidi, kādu mums ārlietu ministrijas kolēģis lieliski ieskicēja. Nu, lūk, tā kā mēs no savas puses skaidri nosakot šo nulles tolerances politiku caur vadlīnijām arī esam pilnīgi gatavi turpināt. Skaidrot milzīgs paldies Komercbanka asociācijas padomes pārstāvjiem un komiteju līdzpriekšsēdētājiem un citu banku valžu locekļiem par būšanu šeit un atvērtību sarunām. Lielas paldies!